Sveiki, draugi! Innovating Humanity mums šodien ir burvīgs viesis, ar kuru man sākās, principā, mans izglītības ceļš īpatnējā kārtā. Tad Inese Vaivere. Sveiki, Inese! Sveiks! Mēs ļoti labi nočalojāmies pirms tam, principā, mums vajadzētu sākt filmēties, jo tāpēc tās uz Mierielas, ļoti, ļoti burvīga saruna kafejnīcā. Tad Inese, es pateikšu ievadu apmēram, no kura gala tu nāc, ar ko es asociēju tevi, un tad tu pasaki tālāk, kas ir tavs stāsts par to, kā tu sevi raksturo. Tātad tu man asociējies ar cilvēku, kas tieši brīdī, kad es 2011. Gadā iegāju izglītībā aizjot no medijiem, mēs taisījām pirmās mācības kopā ar šiem Angļu, Amerikas, Vāciešu treneriem, arī Latviešu treneriem. Tu biji svaigi aizgājis no valsts kancelējas, tajā brīdī tu biji cilvēks, kurš fanoja par valsts ierēdniecību, tajā pašā laikā ļoti pārdzīvoja par valsts ierēdniecību. Un šī ir viena no tēmām, par kuru mēs šodien varētu parunāt, par to, kā šīs sistēmas, kas ir valsts, kas ir ārkārtīgi svarīgas sistēmas, ārkārtīgi ietekmīgas sistēmas, kā no kuru galva varbūt uz viņām pastīties, taču tu esi tik daudz ko darījis pēdējos 11 gados, kas ir tavs īsais elevator pitch vai kas ir tāds īsais apstāsts par to, kas tu tāda esi, ko tu esi darījusi? Es laikam neesmu aizkļuvusi tālu no tā, ko tu teici. Pamatdarbā vēl ar vienu strādāju par sistēmu mainīšanu no ārpuses, bet vairāk globālā līmenī strādāju, vadu organizāciju par ārējo sadarbību vairāk. Savukārt, par ko man cilvēki laikam vairāk pazīst, ir man ir tāds slikts ieradums, nespēju palikt malā dažādiem hobijiem, sākot ar apsaimniekotāja maiņām un beidzot ar atbalstu Baltkrievijas bēgļiem, Ukrainas jautājumā, COVID-19 brīvprātīgo kustību un tam līdzīgi. Par to nevarēšu palikt malā, es tevi apsveicu ar to. Bija ciemos Vents Sīles, mēs ar viņu runājām, un es viņam teicu, paldies, ka tu plosies, jo vismaz, nu, man ir kāds pārstāv. Šī sabiedriskajā telpā es varu būt salīdzinoši slinkāks un mierīgāks. Par to tavu dzīvi, kas ir saistīts pēc kancelējas ar sistēmu veidošanu, tas ir vairāk ar NVO sektoru, iespējams, ja tas ir nevalstiskās organizācijas, ja tieši tur tās sistēmas, ja? Nē, drīzāk es teiktu, ka nevalstiskās organizācijas ir tās, kas atbalsta valstiskās sistēmas. Mums, protams, ir savas paralēlās, bet kopumā mēs tomēr vairāk strādājam. Tas, ko es daru, ir uz valsts pārvaldes ietekmēšanu, interešu pārstāvību un tam līdzīgi. Okay. Sapcīt, vēl viena lieta. Es to laikam teicu, ka man izbrīnīja mums ir kaut kāda saruna, es neatceros pirms kaut kāda gada, vai, un es zvanīju tev kaut kādā tēmā par tām izglītības lietām, mēs kaut ko runājāmies, un tu teici, ka šobrīd tev ir fokus drošība. Un tajā laikā es savās jau nobrīnījos, jo pēc manas saprašanas, es esmu, principā arī man ir skaidrs, ka es esmu, man ir kognitīvā disonants, man viss aizvilk izglītību. Pilnīgi viss aizvilk izglītību, arī par drošību raudās no izglītības, kā mēs uzturam cilvēkus paša sevi un tā tālāk. Un tu teici par drošību, un tad parādījās vispār Ukrainas stāsts, vēl vairāk Baltkrievijas stāsts, un tā nu, drošība nu, kā ārkārtīgi spilgts simptoms, viņš ir ārkārtīgi spēcīgs. Kas tev aizvilks to drošību, kāpēc tā drošība, no kurienes tev, kā tur bija krieviem, ja tev teicien, spinim čojumu mozgu, spinim mozgam čoju, agadījās, es sāku krievu lūdu aizmirst, kas varbūt nav pats labākais. Kas ir tas, kas tev aizvilks to, uz to drošības jautājumu? Principā attīstības sadarbībā, kur es strādāju, kas ir šī ārējā palīdzība, šis cilvēka drošības koncepts visu laiku ir bijis klātsošs. Un cilvēka drošības koncepts nozīmē, ka cilvēka drošība veido ne tikai fiziskā drošība, bet arī sociālā, politiskā, pārtikas un tur dažādas dimensijas. Bet tā Maslova piramīda saka apakš, ja? Nu, tā ir domāts, jā? Ja? Drīzāk tur ir domāts, ka tā kā visa Maslova piramīda ir svarīga, lai cilvēks justos droši. Tur nav tā kā hierarhiski, bet vairākas dimensijas. Arī iespēja mācīties. Jā, kā viena no tām. Arī iespēja ceļot. Kā apakš no kāda no drošības aspektiem droši vien. Okay. Nu, lūk, un mēs ar to jau nodarbojāmies. Mm. Un tas, ko mēs darījām, mēs runājām ar kopienām vietējām, mēģinot saprast, kas cilvēkiem rada nedrošību Latvijā. Jā. Bet tas bija tā lēnīgi. Un ko līdz sākās šis mans aktīvais darbs saistībā ar COVID-19 situāciju, un es sapratu, ka primārais drošības veids cilvēkiem ir tieši cilvēki viņam blakus. Jo tie bija tie, kas palīdzēja visvairāk. Un tas pats bija, ko mēs redzējām arī Ukrainas gadījumā, ka kamēr valsts iedarbina savu sistēmu un reaģē, ne par vēl tas stāsts par 72 stundu somu, vai ne? Tāpēc, ka pirmās dienas ir, kamēr tev pašam jāpalīdz, kamēr vai arī kaut kādiem vājākiem sabiedrības locekļiem var palīdzēt vietējā kopiena. Un tā es, nu jā, caur šo savu praktisko pieredzi nonācu īstenībā līdz tam, ka drošība ir tāda pamatīga esence un diezgan liels rops mūsu valstī.
Un tur ir tu veidojies arī šī brīvprātīgo kustību reizi. Tas bija Covid laikā, jā. Palīdzēt senioriem, tu vēl, man liekas, ka kaut kādā vairāk... Mēs kopā ar dombiedriem hakatonā viņu izveidojām, un tā tas viss tur aizgāja diezgan lielu vilni, jā. Tur bija kopā 800 brīvprātīgie pāris mēnešos, kuri bija gatavi palīdzēt, un tā bija tikai ļoti maza cilvēka daļa, jo ļoti daudziem bija apdraudējums iet ārā. Līdz ar to būtībā jau noteikts aktīvisms, kā mēs redzam, Ukrainas gadījumi ir lielāks Latvijā, bet tur viņš bija objektīvi mazāks. Nē, tas, ko tu dar, vienkārši ir apbrīno, man tev zosādi vienkārši metās, vienkārši klausoties tas, ko tu stāsti, un es pa laikam veros Twitterī, ko tu tur šivrējies un tiešām cepurnost, milzīgs paldies, paldies. Tev. Tā tēma, par kuru es jau to pabrīdināju, man gribas parunāt, ir par sistēmām. Tad sistēmas, kas pārvalda mūsu sistēmas, kā valsts sistēmas, gan ierēdniecības sistēmas, gan politiskās sistēmas. Un kāpēc man tas likās ļoti, ļoti svarīgi, ir tas, ka labās sistēmās, kā es to saprotu, kā es redzu no pieredzes, man liekas, mēs visi to zinām, labās sistēmās cilvēks dabū labāko no sevis ārā. Labā sistēmā tu var kaut kādu vidēju cilvēku ielikt, bet viņš ir kaut kur trāpīgā vietā ar trāpīgiem uzstādījumiem, un viņš dar brīnums. Un sliktā sistēmā arī jēdzīgi cilvēki pazaudē kaut kādu savu būtību, patību un tā tālāk. Un es sākšu no pilnīgi tāda abstrakta lielā gala, makro gala par to, ka kas tavuprāt, pieņemsim, ja mēs runājam pieņemsim, pa Latvijas sistēmu, kas ir tiksim, valsts sistēma, valsts pārvaldība, kas ir tās lietas, kur tu kaut kādā veidā teiktu, reka, šis mazais zobratiņš vai šie mazākie zobratiņi, kas ir tie cēlaunīgākie jautājumi, pie kuriem ķerties, ar kuriem kaut ko vispār sākt risināt. Nu es, un uz kuriem, sorry, uz kuriem visināt? Mm-hmm. Es varbūt pat izkāptu vēl lielākā makro līmenī un teiktu... Wow, saules sistēmā! jā, un teiktu to, ka īstenībā atbilde varbūt ir sistēmas neesamība. Sistēmas neesamība. Vai tad gadījumā entropija arī no sistēma, tikai ir haotiska sistēma? To sauc par tajā pasaulē, kurā es strādāju, to sauc par spējinošu vidi. Un tā ideja ir tāda, ka īstenībā nevis tev ir jāveido kaut kādi rāmi, kādos cilvēki darbojas, bet tieši otrādi tie rāmi jānoņem. Pateikšu piemēru, lai būtu vieglāk saprast. Tātad, piemēram, mēs strādājām savulaik vēl pirms kara arī ar cilvēkiem no Krievijas, no Baltkrievijas, jo ir skaidrs, ka kaut kā tās pārmaiņas sabiedrībā ir jāmaina un jākustina arī tur cilvēku domāšana. Un tad viens interesants piemērs, ko viņi paši stāstīja, kā piemēram šajās represīvajās valstīs valsts samazina cilvēku brīvās darbības spējas, piemēram aizbūvējot visus pagalmus. Tur, kur cilvēki nāca kopā, sprieda par kaut ko, viņi uztaisa tingeli tangaļus, apmierinot Maslova piramīdas apakšējo vienu no apakšējiem slāņiem, un cilvēkiem neļauj tādu, piemēram, kā lastādīja. Ja tāda vieta kā lastādīja nevar eksistēt, jo kas tas... ir lastādīja, piedodies nāc. Nezinu, kas ir lastādīja. Lastādīja ir tāda brīva, brīnišķīga kopienas vieta, pat pie centrāla tirgus netālu, kurā cilvēki vienkārši paši ir radījuši savu vidi. Tur ir dažādas organizācijas Rīgā, tepat pie centrāla tirgus. Tur ir Free Rīga iekšā un visādas tādas lietas. Nu, lūk, un tā ideja ir tāda, ka šādas vides, ja ir pārāk sakārtotas, viņas nevar vienkārši rasties, cilvēkiem nav šīs brīvības. Lūk, un tāpēc tas, ko es domāju, ka tas viens no būtiskākajiem mūsu trūkumiem ir, mēs gribam pārregulēt un ieregulēt cilvēkus, lai viņi rīkoties kaut kā, nevis ļaujot, nu, lūgt caur šo izglītību un pieredzi, ja, patiesībā pieredzi izglītību, kas arī tāds, nu, mūsdienīgs topiks, mācīties un saprast, kā jādara. Mēs gribam tūlīt un tagad, lai viņi dara tā, kā mēs gribam, bet varbūt, ka viņi tā negrib. Var pateikt, šo caur analoģiju ar vecāks audzina bērnu. Jo man liekas, ka man neaizdoms, ka tur ir diezgan daudz līdzības, ka bērnam vajag sistēmu, kā viņš aug, kaut kādas robežas, rāmis, un tā tālāk tā pašā laikā ļaut viņa radošumam plaukt. Ja? Vai tā ir tāda analoģija uz to modi? Tas ir uz to modu, un es pat teiktu, ka tas ir bērna dzīves cikla. Es pati esmu pusaudžu māte, par to es domāju, ka sākumā mans uzdevums bija nu, diezgan lielā mērā kontrolēt viņu brīvību, ne, lai viņš sevi neapdraudēt. Un tagad man ir jāmācās dot šī brīvība, man ir jāmācās iet malā un mazināt pēc iespējas savu intervenciju. Ok, un tagad iedomājieties par valsts sistēmu, tagad kā šī analoģija tev spēlēs, kur šobrīd mēs esam šī analoģija ar Latvijas valsts, un es pieļauju, ka katra ministrija, katra industrija bišķiņ atšķirās, vai ne, viena ir vairāk regulētāka, viena ir labāk regulētāka, sliktāk regulēta, kur mēs esam šobrīd? Nu, un arī objektīvi droši vien dažādām industrijām ir jābūt dažādi regulētāji, mēs negribētu, lai armijā katrs cilvēks skrien uz savu pusi. Vai dzelzceļš, piemēram, loģistika un tā, jā. Vai, piemēram, mēs arī Ukrainas gadījumā redzējām, kas notika, mēs katrs pirmajās dienās skrējām uz savu pusi un nezinājām, ko darīt, vai ne, kas var apdraudēt arī to lielo drošību. Brīži, kad ir jābūt kaut kādam regulējumam, bet nu, es teiktu tādā, nu, savas vecāka pieredzes, teiktu, mēs esam desmitgadīgi bērni vecumā šobrīd kā valsts, kad mēs sākam skaļi kliekt un ķeproties, un tai mammai kaut ko prasīt, lai nu, viņi mums tur kaut ko regulē, jo mēs esam pieredzi, ka viņi mūs regulē, bet neesam gatavi iet varbūt vienmēr paši. Mm-hmm. Ko desmitgadīgam bērnam būtu jāļauj darīt, lai viņš realizējās, lai viņš ir radošs, piemēram, valsts kontekstā?
Nu, tas, ko tu pats saki, izglītība, es piemēram, bet ne tikai izglītība bērnam, bet arī izglītība vecākiem, es pati gāju uz vecāku kursiem. Ir jāmācās un jāsaprot, kā šajā nākamajā posmā darīt. Jo man brīžiem ir tāds sajūta, ka valsts pārvaldē ir pieredusi prasīt aktīvismu, un tad, kad cilvēki ļoti aktīvi, viņi nezin, ko ar to darīt. Jo man tā ir bijusi pieredze, ka tagad tu aizēji un tad izstāsto savu viedokli, un baigi foršais viedoklis, bet ko mums tagad ar to visu darīt? Ja? Viņiem arī ir jāaug uz nākamo posmu. Tu man tagad sāc liet medausīs. Es esmu nenormāli priecīgs to dzirdēt, tāpēc, ka man visu laiku tāds sajūta par to, ka tad ir, pieņemsim, neadartā lietas, kuram nav daudz prasmju. Mums ir daudz vairāk prasmes. Un es vienkārši palaisu, ka man pa sevi var pateikt, ka, kad es kaut ko apgūstu un saprotu, es kļūstu vienkārši divkārt, trīskārt jaudīgāks dēļ, ko darīt. Tad parādās jautājums. Labi, tad bērnam ir iespēja radoši attīstīties sabiedrībai, tad rekrutā izglītība ir. Tur tas ir jāveicina, tur jāteic kaut kādu spēļošanās elementu, lai cilvēki to gribētu darīt, kā tas viss mainās. Jo tagad mēs bišķiņ tādā antropoloģijā pieskaramies principā. Ja? Kā šī sabiedrība piezīm Latvijā 600 tūkstoši pieaugušajā, ja nemaldos. Ja? 600 tūkstoši strādājošo. Tad kā veicināt to, šie 600 tūkstoši strādājošo, kā viņi gribētu kaut ko mācīties vai atvērties, piemēram? Nu, ļaut viņiem darīt, paskatīties, kāds regulēja sabiedrību palīdzībai Ukrainai. Taču paši gāja un darīja un saprata, ko darīt un izdomāja, ko darīt. Nu, nav vienmēr viss jāiedod ar karoti. Bet tie bija, protams, tādi ekstrēmi apstākļi, ka tas pēkšņi izšāvās. Jā. Skaidrs, ka ikdiena, nu neviens nevar būt, nu es tagad runāju par savu jomu, ja, piemēram, brīvprātīgais darbs, ja. Nu neviens nevar būt nepārtraukti sociāli aktīvs. Tas tam neviespējams. Es pat esmu nogurstu no tā, ja. Bet brīžos, kad ir nepieciešams cilvēki to darīs, un tad ir jautājums, vai mēs dodam vietu un laiku tam. Okay. Jā, man ir tagad 11 gads izglītībā. Un tas, ko es redzu, ka tā viena no lielajām lietām ir, parunāsim par mēdījiem šī kontekstā, ja? Jo man liekas, ka mēs ir problēma par to sistēmu, tur man liekas, ka mums jāatgriežas vēl un vēl un vēl, bet par mēdījiem, ka ja mēdīji, pieņemsim, domātu 80% darbinieku to, ko tu sagad saki, man ir aizdomas, tas būtu visos mēdījos, visos stūros un malās, un tā kļūtu par tādu politiķu pieprasījumu sabiedrībai, sabiedrība pieprasītu no politiķiem, tāpēc, ka sabiedrība par to domātu, un līdz ar to tas kaut kādā veidā sāk atspoguļoties likumos un sāktu kaut kādā veidā realizēties. Taču man joprojām ir tāds jautājums, ka par mācīšanos, ka mācīšanās no skolas laikiem ir traumatiska lielākajai daļai cilvēku. Asociējās ar traumatismu numur 1 un numur 2 reāli. Mācoties mums ir smadzenēm stress. Tas kā normāls process, smadzenes plīst, mainās, ja veidojas jaunie savienojumi, tas kā biceps tur lielāks slodzi un plīst un mainās audu un saugu un tā tālāk. Ka cilvēkiem ir pretestība pret mācīšanos un ka lai palīdzētu to pašu, ko cilvēki grib, varbūt gribētu iegūt, ir jābūt ļoti gudram atbalstam. Analoģija 10-gadīgs bērns, es negribu tās klavieres mācīties, piemēram. Vai arī es negribu mācīties to un to un to un to, ka ir jābūt tam atbalstam, bet jautājums par gudrību, par to, vai es māku, vai es esmu tik gudrs vecāks, ka es māku tam bērnam to izstāstīt, jeb tik gudra sabiedrība, kā valsts pārvalde, kas māku to izstāstīt cilvēkiem, vai politiķi tik iedzīgi, vai mediji tik iedzīgi. Ak, Dievs, cik es plašu tur noklārēju tev. Nē, par medijiem es pilnīgi piekrītu, jo jāsaka, ka nu, es neesmu iepriekš neko darījis tādu, lai es interesētu medijiem, bet pēdējos divus gadus patiešām man ir bijusi aktīva sadarbība ar medijiem. Nu, tu trāpi arī epicentrā Balkrievija, Ukraina un tā tālāk. Jā, un jā. Covid. Jāsaka, ka, kas ir interesanti, bet tie būs tādi nu, mani novērojumi, ka, protams, arī mediji viņam atspoguļo to vidi, kurā mēs visi eksistējam. Ja? Kas varbūt mēs gribētu, varbūt tas, ko tu saki, ka viņi maina to vidi, bet man brīžiem liekas, ka viņi atspoguļo. Ieliekot kaut kādā kastītē. Man, piemēram, pašai bija interesanti tā, ka man gribas pateikt kaut ko citu medijos, bet man prasa to, kurā kastītē es esmu ielikt. Un īstenībā no manas negaida nemaz kaut ko citu. Un vēl, kas man bija pārsteidzoši, arī patīkam pārsteidzoši par medijiem šajos krīzes laikos, ka viņi tiešām ņēma tādas tēmas, ko viņi parasti neņem, un rādīja šīs cilvēku instīvas, jo man ir licies parasti jocīgi. Nu, piemēram, iedomājamies, mums ir novadu ziņas, vai Latvijas novadi tā kā nav Latvija? Kāpēc mums vispār ir novadu ziņas? Ko tas nozīmē? Tā kā novada ir kaut kas cits nekā Rīga. Nu, mēs jau ar tādām sīkām lietām. Latvijas sabiedriskajā mēdijā. Nu, piemēram, jā, vai vispār, vai ne? Mums ir tādas sadaļas, novadu ziņas, ja reģionu ziņas, jā. Nu, bet come on, tie nav cilvēki, tā nav Latvija, kāpēc mums ir kaut kas cits? Tas varētu būt sieviešu ziņas. Mums ir sieviešu ziņas, mums ir vīriešu ziņas. Tā kā... tiešām panorāmā varētu būt, un sāksim mēs ar vīriešu ziņām. Jā, tieši tā. Un tad un tas ir, vai veco sporta... cilvēku ziņām. Jā, tagad... tiešām, tiem, kam pāri 80 jā, un tā. Pārējā, jā, tagad var aiziet uztaisīt kafiju. Un tad tas ir jautājums, ka mēs paši arī tā kā, nu, tad it kā cīnamies par to, bet tiepšā laikā mēs to radam. Mm. Mm-hmm. Okay. Ok. Šitas ir, patiesībā, man liekas, ka es atdzirdēju vienu labu lietu, kas ir ļoti, ļoti svarīgi pateikt komplimentu, paldies. Tātad mediji pieskārās jaunām tēmām. Kas bija tās tēmas, ko šīs krīzes izvilka ārā, par ko mediji sāk runāt?
Nu, man gan jāsaka, es esmu tāds slikts mediju analītiķis, jo es pati diezgan maz mediju patērēju. Jāsaka, es pēdējos kaut kāds 15 gadus praktiski vispār norobežojos diezgan lielā mērā, bet es to jutu vairāk no saviem kolēģiem, ka viņiem tiek jautāts viedoklis, kas ir nevalstiskās organizācijas un ka vairāk tiešām viņi, nu, parādās šajā visā, ja, un tas man bija ļoti patīkami, jo tas darbs, ko dara, nu, es teikšu, desmitiem tūkstoši cilvēku Latvijā, kas ir dažādās organizācijās, dažādās iniciatīvās, tas jau ir tas pozitīvais, ko mēs liekam, mums ir sliktas ziņas. Reku cilvēki dara labas lietas, kāpēc tad mēs par to nerunājam, bet ir tik grūti ar šīm labajām lietām nonākt ziņās? Mm. Nu jā, te laikam Kaspar Breidak bija nu, patās saruna tieši par to, ka mēs ejam uz šo reklāmu, mēs ejam uz klikiem un principā sanāk kliku sakal vislabāk, ka patērē sliktā ziņa ir laba ziņa priekš reitingiem, priekš naudas un līdz ar to mēs esam tie apburtajā lokājā. Līdz ar to tiem mēdījiem, kas sāk to darīt, cepuri nostāpies, ka man liekas, ka viņi vienkārši fantastiski palīdz Latvijai un valstī. Mēs uztaisījām savulaik bija pētījums ar Ivaru Austeru un Arne Kaktiņu. Es nezinu, vai es tev stāstīju un nestāstīju par to, ka cik lielā mēs uztaisījām eksperimentu, ka ja uztaisi trīs dažādas ziņas par vienu to pašu notikumu. Mazā pilsētā ir kaut kas noticis nam pārvaldē, kaut kas ar dzīvokli un tu var pasteikt ziņā, ka tas ir drausmīgi, slikti, visi slikti. Otrais ir tas, ka nu, fakti par to un par šito, vienkārši fakti un trešais bija tas, ka tur ir kāds pozitīvs risinājums gal galā. Un no šī viena sižeta mainījās cilvēka attieksme pret vēlēšanos dzīvot Latvijā, vēlēšanos veidot bērnus un ģimeni, vēlēšanos teiksim, kaut kā tur attīstīt savu tur mājokli un nostabilizēties Latvijā. No viena ziņa sižeta. Tas ir vienkārši viens aspekts par to, kā mēs paskaidrojam realitāti. Un varbūt tev ir vēl kaut kāda piemēra, nezinu, man liekas, ka ja mēs varam kaut ko labu pateikt, kas vēl pa mēdījiem, ko tu vari pateikt, kaut ko labu Latvijas mēdījiem varbūt iedrošinot viņus. Nu, viena lieta, kas man liekas, kāpēc arī vēl ir vērts pievērsties šādām, nu, it kā iepriekš mazām ziņām un vienkāršiem cilvēkiem, jo mēs jau redzam, ka cilvēku uztver mainās, kas kļūst par varoņiem. Varoņi sāk kļūt par ikdienas cilvēkiem. Piemēram, nu, protams, ir patīkams arī, kas notiek Latvijā, ja tur arī tiek nosēdināts sabiedrības pārstāvi, it kā viņi nu, būtu kaut kas savādāks un jocīgāks nekā tie ievēlētie cilvēki, ja, kas ir tieši tādi paši sabiedrības pārstāvi. Bet idejiski, domājam, mēs arvien vairāk redzam tādus, nu, šos ikdienas varoņus, vai ne? Un līdz ar to, manuprāt, ja mediji visu laiku vēl tikai viens un tos pašus celebritīs ārā, ja, kuriem prasa, kur ir visos šovos un tur tikai paplitiek malti, ja, tad kāda jēga no tā ir, ja sabiedrība patiesībā jo sociālos medijos patērē pavisam cita tipa saturu un cita tipa lietas viņus interesē. Tā kā, es domāju, var droši būt arī drosmīgāki. Jā, tas ir tikai atkal jautājums, vai tu kā mediju pārstāvis esi gana zinoši, ka tas tiešām dabūs tev reitingu. Jo nu, man bija viens piemērs, kad es biju žurnālists ļoti sen, pirms 200 gadiem, un es atrodos aizbraucu uz vienu vietu, un jau tad tevī kaut kā izveidojās šī intuīcija, ka tev vajag apskatīties kaut ko tādu, kur ir intriga kaut kāda. Nu, tā kā nav filmas bez drāmas, un es atrodos, es stāvu, biju Siguldā kaut kādā vienā vietā, kaut kādā bija pasākums tajā bobsleja trasē, un es domāju, tā, viss ir kārtībā, te man nav ko stāstīt. Un es kaut ko tur izdzīdu no pirkstu, man pēc tam pašam bija diezgan dīvaini sēdēt par to, ka ko es vispār esmu izdarījis. Un tikai pēc tam izdzīvot no mēdījiem, es saprotu, kā ir šī vēlme ģenerēt un vajag ģenerēt šo kaut kādu negatīvo saturu. Un prasme ģenerēt saturu, kas ir pozitīvs, gudrs un pienotā vērtība, tā ir milzīga māksla. Lūdzu, kā Trumena šo uzbūvēt, vai Foresta Gampa filmu uzbūvēt, ja, kad tas ir ārkārtīgi sarežģītā. Ok, klausies par sistēmu. Vai nav gadījumā tā, ka sistēma, kas ir valsts kā tāda, viens no veidiem, kā var regulēt sabiedrību attīstot vienā vai otrā virzienā, principā ir naudas pārdele. Tad, piemēram, iepirkumi kā naudas pārdeles veids un šie veidi, kas nosaka, kur mēs dodam naudu, kā mēs dodam naudu, uz kādiem nosacījumiem dodam naudu, cik ir apgrūtinoši vai viegli to naudu dabūt, cik godīgi ir to naudu dabūt. Vai tas gadījumā nav viens no šiem veidiem, kur principā var ļoti lielā mērā sabiedrība pozitīvi attīstīties un ir labi piemēri un arī traki piemēri, kas man trakākais piemērs, kas man nāk prātā, mums skolas ēdnīcā uzvarēja šis un šis konkursants, vislētākā pārtika, iespējams sliktākā pārtika, nu ir došiem labi gadījumi, bet mums ir tāds nosacījums, mums ir tāda normatīva akti un nekas lai bērni ēd to, kas tur ir vinnējis tajā konkursā. Kas par iepirkumiem, kā tevi sajūt, cik daudz iepirkumi var mainīt vai uzlabot kaut kādu to sabiedrības attīstību kopumā? Vispirms es varbūt atbildēšu par to sākumu daļu, ko tu teici pirms iepirkumiem par to valsts pārvaldi kā tādu, jo tajā pasaulē, kurā es ikdienā strādāju globāli, ļoti tiek runāts par vispār radu fundamentālu sistēmas maiņu, jo tas, kas ir taisnība, ja, kā tu teici par resursu pārdali,
ka pašreizējā valsts pārvaldi, nu, vēl vairāk īpaši tagad, mēģina ietekmēt, veidojot pēc privātā sektora principiem, kur jākonkurē, kur jābūt pēc iespējas efektīvākam un tomlīdzīgi. Tas ir skaidrs, ka nestrādā, jo valsts pārvalde ir nu, tā kā citi mēģi. Protams, viņai jābūt efektīvai, bet viņai nevar būt piemērotas, nezinu, tur zābaku ražošanas konvejera, tur kvalitātes vadības sistēmas principi. Nu, labi, arī tās jau tomēr ir adaptētas, bet pēc idejas, ja? Un tāpēc runājot par tiem iepirkumiem, arī iepirkumiem pašreiz īstenībā nav tikai zemākā cena. Ir nu, tas tā, ir saimnieciski izdevīgākais variants, kur tu var izvēlēties arī citus kritērijus. Bet tad ir tas jautājums, vai kas ir tie kritēriji un vai viņi ir izmērāmi. Lielākā problēma parasti ir, vai mēs varam to sociālo ietekmi izmērīt, vai ne? Un tad, nu jā, tad tas ir atkal tas gudrības jautājums, kā to darīt. Un šie te sociālās ietekmes mērījumi īstenībā ir tagad tāds hot topic arī OECD. Un vispār resursu pārdalē un arī projektu visādos finansējumos, piemēram, šobrīd starptautiski tiek runāts par tā saucamo trust-based financing, ka tu dod organizācijai, jo tu uzticies viņai, un tad viņa tev piegādā tos rezultātus, nevis tā kā mums tagad ir jāuzrakst grāmata, lai tu varētu dabūt, nezinu, tur 5000 eiro, ja? Un tad tu, tagad tu sāc ievies to grāmatu, saproti, ka tu nevar to realizēt, jo pasaule jau ir mainījusies, ja? Tā kā, nu, par to daudz tiek runāts šobrīd. Paēm bišķi tajā trust build režīmā, jo es dzirdēju, es nezinu, vai tā ir taisnība, un varbūt tu zini precīzāk, ka Vācijā bija stāsts tieši par to, ka piešķir organizācijai, ka zina, ka viņi ir līdzīgi tiešām kaut ko darījusi augstā līmenī, un ka pēc tam vienkārši viņi pierāda, ko viņi ir izdarījuši un kā viņi ir izdarījuši. Latvijā tagad arī ir mazs eksperiments, jo mums ir tā saucamā šis Norvēģu finanšu instruments jeb aktīvo iedzīvotāju fonds, kuru apsaimnieko nevalstiskās organizācijas, kas iepriekš nebija nevalstiskās organizācijas, un, protams, nākot no konkrētās vides, viņas arī, nu, saprot, kā varētu būt. Un arī tagad ir tā, ka viņiem vajadzētu pieteikties ar stratēģiju, nevis ar detalizētām aktivitātēm, un tad pēc tam viņi atskaitīsies. Nu, redzēs, kā mums sanāks arī Latvijas līmenī. Protams, ir salīdzinoši birokratizētāk nekā tīri šis trust-based financing, bet idejas, ka jā, tā ir, un tā dod arī citās attīstības valstīs, kur vispār šie lokālie apstākļi ir ļoti mainīgi un atšķirīgi. Paņemsim vienkārši vienu piemēru. Skola ēdnīcas, ko tie tiek darīt iepirkumā, lai skola ēdnīcu ēdienu piegādātāji būtu labākie iespējamiem bērniem? Labs jautājums. Varbūt vispirms izkāpt ārā no principa, ka mums jānodarbina lokālie cilvēki. Tas nav vispār, ka, nu, pašvaldībās dažkārt liekas, ka viņu mērķis ir nodarbināt cilvēkus lokāli, nevis strādāt efektīvi un iet uz attīstību. Kas savā ziņā skan loģiski, nu tā kā, lai ir lokāli, ne, bet lokāli kaut kādas lietas. Nē, var nodarbināt lokāli, bet mūsu mērķis nav nodarbināt, mūsu mērķis ir piegādāt pārtiku. Labāko pārtiku bērniem, ja? Akcentus citus. Un otrs pajautāt varbūt arī pašiem bērniem. Sākt arī ar to, jo tas manuprāt, mūsu izglītības un tuvu izglītības sistēmā ļoti pietrūkst. Mēs nedzirdam bērnus. Tavuprāt, bērni pateiktu, es gribu veselīgu pārtiku, vai bērni pateiktu, es gribētu to kolu ar tiem čipšiem? Es domāju, ka bērniem var izskaidrot arī tas, ko mēs runājām, un radīt to vidi, kurā viņi izvēlas šādus, jo nu, ne jau viņi to kolu un čipšus pašiem mācījās ēst visu laiku. Šitā, man liekas, ļoti sarežģīta tēma, kur mums laikam vajadzētu stundu, lai viņi tā kā šķetinātu, ne? Taču, man liekas, šis konkrētais piemērs, viņš, nu jā, viņš, man liekas, ar to var arī apskatīties, ko mēs varam realistiski dabūt gatavu. Tad parametri, ko tu saki, kā, tad mums ir, mēs runājam par, kā tur sauc latviski stakeholderi? Saistītās puses, es saku. Saistītās puses, ok, tad mums ir saistītās puses, tad vecāki, bērni, skola, pašvaldība, ja? Un tad, ka visas šīs saistītās puses, viņiem ir kaut kāda sava balss tajā par to, kā nodefinēt to, kāds ir ēdiens. Protams, jo tāpēc, ka, man liekas, nav jau jāiksmas arī uztaisīt super veselīgu ēdienu, ko tie bērni vienkārši neēdīs, jo viņiem ir kaut kādas cits vēlms, kaut kas ir mainījies, jo, piemēram, šis pats vecais jaunis par kartupaļiem. Mēs saprotam, ka, nu, ja mēs tagad preparējam, ja to ēdnīcu, kartupeļi ļoti veselīgs ēdiens, protams, tur vajag kaut kāds un mūžīgi visi ir ēduši kartupeļus un skolu ēdnīcās ir lielākais kartupeļs un tur ir maza kotleta blakus, ja. Mūsdienās bērni daudzi vairs tā neēda. Viņi neēda daudz, nu, piemēram, viņi ēda jau dažādāku pārtiku, viņi negrib, piemēram, varbūt šos kartupeļus un tad viņam, nu, piemēram, mans bērns ir piemērs, ja. Un viņai nav ko ēst skolā, ja, ja viņa, piemēram, vēl jau vairāk tas bērns, piemēram, gaļu neēda, viņam vispār tur nav nekādas lielas izvēles vairāk. Nu, tā kā tas ir tāds, un tad tajā brīdī, man liekas, ka ko, kas ir kā labais piemērs, jo mēs laiku varam runāt arī par labo, tās skolas, kuras sāk piedāvāt, ka pats var uzlikt, cik tu gribi, vai ne? Tas, man liekas, ir sīka lieta, bet ļoti laba kā lieta. Kā ēdnīca, kā bufete. Jā, ka tu nevis, ka uz galdiem bērniem ir salikts, un tad viņi paši ņem, kurš grib vairāk kartupeļus, kurš grib mazāk, kurš negrib, izcils piemērs. Arī tā var. Tātad, cik skolas, tavuprāt, šis to dara, starp citu? Man nav ideju cik, bet es zinu, ka tā arī bērndažos ir. Šitas ir šarmanti, vai ne? Šitas tiešām ir šarmanti, jo vieno tām izglītības laikam lietām ir tas, ka mēs kaut kā aizmirstam to, ka cilvēks ir unikāls,
bērns ir unikāls, katrs ir atšķirīgs, katram ir savas vajadzības. Man bija citu skolā, ko es atceros divainā kārtā tiešām, ka es skolas ēdnītes tēmu, kad es vienkārši viļāju te riņķī turp šurp, bet ka es pusi no reizēm neēdu, tāpēc ka es vienkārši neēdu to, ko piedāvāju. No, un tā ir atkal tiešām tāda specifika. Kas zīmīgi, laikam mēs varam pateikt, ka ir, tad, ja ir laba izpratne par situācijām un organizatoriskās sistēmiskās dotības, tad cilvēki atrod labākos veidus, kā to nodrošināt. Jo, šis korelē ar to, kas arī savulaik, mēs taisījām manu senoku, daudzkārt mēs atsaukties šo funkciju audit par birokrātisko slogu izglītības iestādēm. Pagaidu, funkciju audits birokrātiskais slogs? Par tas bija manos vēl valsts kancelēs laikos, bija tā, ka skolas sūdzējās, ka viņām ir šausmīgi tos visādi papīri, kalni. Jā. Un tas, ko mēs darījām, mēs veicām funkciju auditu, mēs gājām iekšā, mēs bet, protams, pieaicināti eksperti, un pētījām, vai tiešām tāds pastāv. Un kas izrādījās, ka ļoti daudz birokrātisko slogu uzliek nekompetenti skolu direktori, kuri nevēlas arī uzņemties atbildību, kad īstenībā regulējums un nepieprasa, bet viņi, lai varētu pārbaudīt, vai tiešām skolēs strādā, vai nāks pārbaudas, lai viņš var, nu, kā saka, tur atrakstīties, ja, vai izvilkt kādu papīru. Un kāds saistīts ar tām skolēdnīcām, jo skolu direktors, kurš ir profesionāls, kuram interesē atrisināt, kuram interesē īstenībā sakārtot procesus, kā tu saki, viņš arī var sakārtot kaut vai šādā veidā. Un arī es gribu paslavēt tiešām savas meitas skolas direktori, kura arī, nu, patiesībā neies direktori, kur, manuprāt, jau nu, izglītības sektorā, es domāju, ka viņi arī ir atpazīstami jau, kur... Sauksim lietas īstajos vārdos, kā viņš jā, sauc? Gunta Lāce. Gunta Lāce, kudos, jā, ok. Kur patiesībā diezgan neiespējamās situācijās atrod risinājumus, un jā, protams, arī viņa daudzkārt saka par kļūmēm un nu, kā saka, par problēmām sektorā, bet es reāli redzu, ka tur cilvēks ir pozitīvi motivēts atrast risinājumus, un viņa tik daudz fantastiskas lietas ir atradus un arī dalās ar citiem, man liekas, brīnišķīgs piemērs. Kas būtu vajadzīgs, lai vairāk tādu cilvēku tiek pie šprices? Nu, kāds ir atkarīgs? Nu, man liekas, ka varbūt arī pati tā direktora rekrutācijas sistēma, ka nevis tas ir skolas jaukākais skolotājs vīrietis vai politiski kaut kāds ielikt cilvēks, jo tur ir milzīga resursu pārdale, nu, atkal caur iepirkumiem un tam līdzīgi, ja, lai tur ir savs priekšā, ja, kur var kārtot visu, bet tiešām cilvēki, kuri, nu, pat, ja viņš ir nonācis tur kaut vai izglītojas menedžmentā, vadībā, jo tas ir vadības amats, tomēr. Sanāk, bet es to, ka pareizi to saprotu, es, kad pārfrāzēju savā valodā, ka ļoti bieži vien par vadītāju meceļ labas speciālistus, kuriem nav vadītāja dotības, jo tā ir pilnīgi cita profesija. Tā ir pilnīgi cita lieta. Jā, tā ir cita lieta, jā. Nevienmēr labs skolotājs ir labs vadītājs. Jā, un otrādi. Tas ir abos virzienos, ka tev varbūt izcils vadītājs, kurš nav varbūt labs skolotājs, taču viņš ir izcils vadītājs. Jā. Man bija vienā uzņēmumā mācības, kas bija saprotams, kas IT uzņēmums, un tur bija nu, viens no lielākajiem šokiem, kādas bija redzējis, viņam bija pārmaiņu vadības, tur bija kaut kādi jautājumi, ka viņi bija tiešām izcils speciālists, izcils tāds pasaules līmeņa ģēnijus. Bija ielikuši pa vadītājiem un paši bija nomocījušies, un viņiem bija kauns pašiem atzīt, ka tur kaut kas nedarbo un neklapē un tā tālāk. Līdz ar to, es domāju, tajā atlases procesā, laikam tas izaicinājums ir, vai tu atšķir, vai tu vari piefiksēt, kurš ir labs vadītājs. Un tur jau pradās atkal profesionālisms atlases procesā, ja? Tā laikam varētu jā, to nosaukt. Jā, un tas ir viena no lietām, kas arī kaut kad ik pa laikam tiek viļāts, ka varbūt skolu direktoriem vajadzētu būt kaut kādām atlases procedūrām, nevis, nu, kā viņi šobrīd pašvaldība izlēma, bet varbūt, ka tomēr tie var būt kaut kādi standarti, kaut kādi kritēriji un tam līdzīgs. Nē, es tagad sekojos tik detalizēti, varbūt izglītības politikai, varbūt, kad jau tur kaut kas tiek tāds ieviests lielā mērā, bet nu, tā ir bijusi ļoti liela tēma. Okay. Varbūt mēs varam parunāt par birokrātijas attīstību, tādu intelektuālo prasmi attīstību, jo man liekas, ka tā ir tāda viena no lielajām rūpēm, kas mani kā cilvēka, kas uzskata, ka izglītības sistēma šobrīd ir pilnīgi fantastiski atpaliek no dzīves trijos parametros, nesagatavot cilvēku darbam, nesagatavot cilvēku ģimenes dzīvē, nesagatavot cilvēku personiskajai dzīvei. Šie tie trīs aspekti, kur man liekas vispār, ko mēs varētu gribēt novēlēt bērniem, vai ne tad ģimene, personiskā dzīve un darbs, un tad arī to skaitā ir stāsts par ierēdniecību. Jo, atkal sākot ar labo, es zinu fantastiski strādājušus ierēdņus. Fantastiski. Man te pagājušajā nedēļā bija saruna ar vienu uzņēmumu vadītāju, kurš teica, nu, es ticu 16-18 stundas diennaktī. Raugi tā kā nu, melnās miesās. Un tur vienīgais jautājums parasti tad sanāk, vai viņiem ir labs atbalsts tieši profesionāli, kā attīstīties. Kas ir no tavas pieredzes, ko tu esi piefiksējusi, jo es ar valsts administrācijas skolu, es tieši strādājis neesmu, es strādājis ar kaut kādām ministrijām, es strādājis ar kaut kādiem arī organizācijām, bet kas ir no tavas pieredzes, ko tu redzi, kas varētu palīdzēt attīstīties, teiksim, valsts pārvaldes cilvēkiem?
Jā, man īstenībā bija salīdzinoši pirms pāris gadiem atkal saziņā ar ierēdniecību tieši ar valsts administrācijas skolu, un man bija ļoti patīkams pārsteigums, cik ļoti mainījusies Latvijas ierēdniecība, ka tajā ir daudz jauni cilvēki, kas nāk no citiem sektoriem, kas nāk ar citām pieredzēm, kas īstenībā bagātina tikai šo ierēdniecību, kas droši vien ir pirmais punkts, ko es teiktu, ka ierēdniecībā ir jābūt atvērtai, pieņemt cilvēkus no dažādām arī citām jomām. Un laikam jau mans tas īstais vārds, viņš nav tāds, jā, es nezinu, kā viņu var realizēt dzīvē, bet uzticēšanās. Jo tas, ko es redzu, ka jo mazāk politiķi uzticās, jo mazāk sabiedrība uzticās valsts pārvaldēm kritizējoši, šie cilvēki kļūst bailīgāk kaut ko darīt un kaut ko mainīt un uzņemties iniciatīvu un atbildību. Atkal parādās jautājums par mēdījiem, es neatceros, kas tā bija, vai tā bija, tas man liekas bija gan pašvaldībā, gan arī kaut kādās ministrijās, kur man cilvēks saka tā, klausies, šito mēs nedzarīsim, jo varbūt bez tabu atbrauks. Un es tas ir bez tabu cilvēkiem, visiem mēdī cilvēkiem, es gribu pateikt par to, ka ja jūs kaut ko kritizējat, esat ļoti izvērtējoši par visādām lietām. Tas ir klasiskais stāsts par Laimes rūpnīcu, kur kaut kas uztaisīja melno PR kampaņu, vienkārši mēdī iepūt iekšā melno PR kampaņu, un Latvijas uzņēmums Laime tur zaudēja ļoti daudz ko no savas tirgus vērtības, ka tiešām ļoti daudz ierēģiņu baidās, un tāpēc, ka ir ļoti jāuzmanās un no tālāk. Te ir patiesībā vēl viena lieta par to izpratni, jo man ir bijušas divas situācijas, kas bijušas tādas sarežģītas, ka viena organizācija saka, mums uztaisiet lūdzu mācības, mums ir tur vairāk zem 1000 cilvēku, taču mēs, un es jums saku, cik jums ir budžets, viņi tur pasaka, ka budžets ir tāds un tāds, un es saku, tur bija kaut kādi 15 000 kaut kas tamlīdzīgs, un es saku, klausieties, mēs varam uztaisīt lētāk un labāk, ja mēs izdarīsim bišķi savādāk, tāpēc ka tad mēs, nu es tiku, ka viņi sanāk cilvēku kopā, viņiem ir miedarbība un tā tālāk, tad tiešām no ļoti daudziem parametriem būtu bijis labāk, un viņi saka, zin kā, mēs to nevaram darīt, tāpēc ka valsts kontrole nespratīs. Un tad sanāk, ka valsts kontroles ierēģiņu, kur arī, es domāju, varbūt no labas sirds kaut ko dara, nesapratnes dēļ, mēs principā nevaram realizēt kvalitatīvāku produktu. Tad ir kaut kāds pieredze bijis vai uz šo analoģijas pamata, vai ir kaut kādi jautājumi, kā tam pieiet, no kura galva, tas ir valsts administrācijas skolas uzdevums, principā stāstīt un izskaidrot kaut kādas lietas, ja valsts kontroles pieņemsim cilvēki vai citas jomas cilvēki, viņi nevar zināt visas sfēras, bet viņiem it kā ir jāzina visas sfēras, un viņiem pieņems valsts kontrolē ļoti daudz lietas, piemēram. Ne? Mm-hmm. Nu, es domāju, ka te ir arī stāsts tāpat kā par to administratīvo slogu skolām daudz mīti un daudz realitāte, arī par valsts kontroli noteikti ir daudz mīti, jo, protams, arī tur ir kontrolējošāki, gan jau kontrolieri un nekontrolējošāki, bet valsts kontroli ir ļoti mainījušies pēdējos gados. Es pat ar interesi lasu revīzijas tajās tēmās, kas man interesē. Tu lasi tās tēmas? Nu, ne visas tās, kas man interesē, okay, es jau teicu. Okay, okay. Nē, bet man tiešām, nu jā, nu es esmu tās frīks, kas lasa arī iepirkums dažreiz tur un tā. Tas ir ļoti interesanti, tiešām. Tas vienu... tas ir tiešām interesanti. Okay, jā. Un tad, okay. Un valsts kontrole ir mainījusies, un es domāju, ka tur arī tas mīts par to, ka mums vienmēr ir drošāk, ja mums ir kaut kādi papīri un regulējumi. Bet kad tu stāstīji par to valsts kontrole nespratīs, man īstenībā arī ir labs piemērs par šo domāšanas maiņu, jo tas, ko es ikdienā daru, es strādāju arī ar ilgtspējīgas attīstības mērķiem. Un viņu struktūra ir tāda tur mērķi, indikātori, tur uzdevumi un tam līdzīgi. Un tagad jautājums ir, kā viņus ieviest. Un tas, ko izdarīja daži zinātnieki, visu cieņu viņiem, viņi izdomāja, kā ieviest pašvaldībās. Viņi tur samērģo visādas indikātorus, atlasīja īstos indikātorus un tam līdzīgi. Un tagad pašvaldībām ir tāds rīks, kur viņi var atrast kaut tur, nu, tā kā visāds ciparīgs, ja? Un mēs savukārt strādājam ar Islandi, tieši šajā te jomā ar organizāciju, kas strādā māca privāto sektoru, kā ieviest viņus. Un mēs viņiem prasam, kā ieviest, nu kādus tur indikātors, viņi saka, kādus indikātors, īstenībā svarīgākais ir process. Un tas, kas viņiem ir tās metodikas, viņiem metodikas ir, kā cilvēki nāk kopā, kā viņi domā par tām lietām, kā viņi paši izlēmj, un turpat nav svarīgs tas indikators, kurš tur galā iznāk, svarīgs ir process. Un tad es arī domāju, cik atšķirīgs mums ir tās pieejas, vai ne, ka mēs domājam, ka liekot kaut kādus čekšus, kaut kādus papīrus, kaut kādas lietas, mēs sasniegsim kaut ko, bet īstenībā tieši tam procesam, ko tu saki, ir lielāka nozīme varbūt. Tu zini, absolūti, nians tikai ir tāda, ka man liekas, ka ir jāliek kopā gan process, gan rezultāts no vienas puses, un man visu laiku, ka lai sadzēju to stāstu par vecākiem, ka ir gudri vecāki, kas ļoti veikli māk gan bērnu ierobežot, gan dot viņiem radošo brīvību, vai ne? Tas ir tieši tavs ikdienas uzdevums ar Dārtu, vai ne? Kā ierobežot un dot radošo brīvību. Nu, protams. Un tas ir tas pats ar laikam ar visiem pārējiem cilvēkiem, kas kaut kādā brīdī no sistēmas sidokt, tu mēģini šo es nezinu, lielo cilvēku grupu, kur ir dažādi visādi firmaņi, kas spēlmaņi, kaut
kaut ko tur darās, un nekā to ierobežot, un kā tie pašā laikā dot brīvi. Nu, tas ir intelektuāli, mēs, kad ārkārtīgi, principā, piņķerīgs uzdevums. Nē, nu, process jau, jebkurā gadījumā, ir vadīts process. Viņš jau nav tā kā plašpūl, viņam ir nosacījumi, viņam struktūra ir noteikti, viņam struktūra nešaubīgi. Viņam. Tas jau ir tā kā mācības, vai ne, kad arī, nu, es ar studentiem strādāju, es jau arī viņam dodu rāmi, bet domā jau viņi paši. Nu, tā kā. Jā, man bija vēl viens piemērs, ir šī, Dievs, es tagad neatceros, kā to sauc, kas Eiropas naudas kaut kādas, un ir tā uzraudzības komisija, un mēs strādājam ar kaut kādiem, tur bija skolotāji laikam un jaunieši arī, un tad mācība procesa atkal ir svarīgi, lai tev ir struktūra, tad sāc tikos un beidz tikos, taču bieži vien arī tas, ka varbūt tu var beigt ātrāk, bet vēlāk tikai tāpēc, ka varbūt tu esi intensīvi izgājis caur un cilvēki ir izkūpējuši smadzenes, vai arī tiešām, kas vēl turpina un var vēl turpināt. Un viņiem bija atskaites sistēma, ka vajag 14:30 vajag obligāti pauzi. 15:00 vajag obligāti to, un tas principā lauž mācību procesu. Tas lauž, tas traucē, un tas ir paradoksāli. Nu, viens pats es saprotu, viņiem vajag atskaita, ka kaut kāds process notiek, viņš ir kvalitatīvs, bet tas šī atskaita par kvalitatīvu mācību procesu, viņi ir degradējoši mācību procesam. Mm. Un tas ir tāds, man tagad jautājums arī par to, kā šiem cilvēkiem, kas ir ierēdniecībā, vienkārši to izstāstīt, jo es garantēju, ka viņi to gribētu saprast, ja viņiem būtu risinājums, laikam, ne? Nu, ja viņiem ir jāuzticās tev kā pedagogam, tur jau tā lieta, ka kas ir varbūt arī tāds, nu. Bet šis, zin kā, tas no maz dušiem cilvēkiem liktos, tas ir diezgan naivi. Uzticieties tagad Zorgusam, kaut kādam kēksam vai viņu komandai vai kaut kādam citiem cilvēkiem. Un es domāju, ka es tagad vienkārši tā skaļi to skepticismu pasaku, tāpēc, ka man liekas, tas ir tas lielais jautājums, kā es varu uzticēties. Tai pašā laikā paradoks, ja es izdarīšu to 14:30, kas ir uzlikts normatīvā, es tur nav nekāda garantija kvalitātei. Tieši tā. Tas ir tās par rādītājiem, tas ir tās, kādus rādītājus mēs izvēlamies, jo, nu, tam rezultātu mērījumam, bet īstenībā tā ir tāda diezgan liela problēma, es arī esmu, man bija vēl trakāku pieredze, es gribēju mazliet atbalstīt vietējo kopienu un NVA kursi, jā, ir bezdarbniekiem, un tad arī man turpat blakus mājā, es domāju, nu, es arī bišķiņ piedalīšos, tur bija viņi meklēja, kā pasniedzēja, viņi meklēja cilvēkus, kas tur varētu vietējā lektorkas vadīt, es domāju, nu, es tur tēma mana projektu vadība. Tur ir vēl trakāk, tur ir jāparakstās ik pēc 40 minūtēm, ir jāparakstās, ka tu esi šeit, jo cilvēki, nu, acīm redzot, ir pieredze, ka tie bezdarbnieki varbūt iet ātrāk projām vai varbūt neatnāk un tamlīdzīgi. Tad iedomājies, kā tu vari vadīt mācību procesu dienas garumā, ka tev jāatcerās, ka ik pēc 40 minūtēm jāparakstās. Protams, ka, nu, parakstījās par visu dienu vai kaut kā savādāk, bet ja ienāktu pārbaudē, tad viņam ir 5 stundas un katrs tās stundas beigās ir jāparakstās, ja? Nu, apmēram, un nevis tad, kad ir pauze man, kad es ieplānoju pauzi, bet tieši pēc tām, nu, mācību stundām, tur kaut kādā. Akadēmiskās stundas, nu, apmēram, jā. Un tad ir tāda tabula, kura tad jālēž papli, lai viss pierakstās. Un tas ir vispār crazy manā uztverē, jā, bet, nu, lūk, tāds arī ir birokrātisks loks. Un tad mēs domājam, kurš to ir izdomājis? Kādam taču ienāca galvā, ka tas ir pareizā metoda, vai ne? Un, nu jā, te ir tas ārkārtīgi īpnējais jautājums, es domāju par to uzticēšanos, par to jautājumu, man liekas, ka jādomā, nu tā kā jāmēģina saprast sadalīt reizinātājos, jo es domāju, no tā vārda ļoti bail, ļoti daudziem cilvēkiem, tāpēc kā tā metrika vai atskaita kā tāda pazūda, un man bija viens, es neatceros, viens jurists teica, ka kaut kādi trīs juristi bija kaut ko ļoti pamatīgi tā kā sačakrējuši, valsts pārvalde sāka neuzticēties un pieņēma drastiskus likumus, kas ietekmē visus pārējos 500 juristus, bet tikai tāpēc, ka trīs kurus kaut ko bija izdarījuši. Tā ir. Un tas, principā, aizgāja nevis uz to, ka kaut kādā veidā, listīgi, gudri to sistēmu pārkārtot, bet, principā, sanāk, tavs bērns kaut ko nokļūdās, jā, un tad viņš divus gadus nevar darīt to un to un to un to, tāpēc, ka ir bail, ka viņš arī sakal kaut ko tādu. Nē, nu, ar to jau atšķirās austrumu no rietumiem, un tajā pašā birokrātiskās loga auditā bija divas iestādes, kuras reaģēja pilnīgi atšķirīgi. Viena no kontrolējošām institūcijām mums vispār nedava informāciju, jo viņi par to, kā labāk izdarīt taisa maksas kursus. Viņi, principā, pat nav interesēti, lai cilvēki sakārtotos. Savukārt otri, pēc mūsu atklājumiem, uzreiz aizsauc mani pie saviem inspektoriem un lika izstāstīt, par ko tad mēs tur esam atraduši, lai viņi tā vairs nedarītu. Jo princips arī, jo viņi bija tie, kas teica, nu, ka ir svarīgs princips, un tā katrs jau izdomā, kā viņu piemērot. Ja? Tā kā tas arī ir jautājums, kā tiek vadītas šīs svašas iestādes un kā tas notiek. Nav jau tikai tā, ka vienmēr uzreiz ievieš kaut kādus kontrolējošos mehānismus. Ja? Nu, tur... Klausies, kādus kursus tu ieteiktu taisīt valsts ierēdniecībā kā pamat, kaut kāda pamat tēmas, kurām tu iet caur? Man ir kaut kāds savs saraksts, kas man nāk prātā, bet man liekas, tu esi zinošāk no kaut kāda cita leņķa. Kas ir tas, ko tu ieteiktu? Kādas prasmes apgūt ierēdniecības cilvēkiem, lai viņi pašūtos, jūs tos labāk savā darbā, zinošāki, prasmīgāki?
Bija interesants eksperiments. Tagad vispār valsts pārvalde visādas interesantas lietas, inovatīvas ievieš, un viņiem šobrīd ir tādas darbnīcas. Un tur nāca kopā diezgan tādā sarežģītā tēmā, bija gan nevalstiska organizācija puse, gan valsts pārvalde, un tad viņi kopā strādāja, un tas, ko viņi atzina pēc tam, ka bija interesanti dzirdēt ar šo nu, tādu rīkošanos, jo viņi tur kopā pētīja visādas atbildes, un tas nebija tāda klasiskā darba grupa, bet tas bija tāds noteikts mehānisms un process. Un ka tas bija ļoti svarīgi ieraudzīt otrā pusē cilvēku. Un tāpēc man liekas, ka tas, ko vairāk vajadzētu, tādas nu, kopīgas darbošanās, kas jā, viņas aizņem laiku, viņas tiešām aizņem laiku, bet tajā pašā laikā viņām ir, man liekas, tāds ilgtermiņa efekts, jo tad tu vairs nebaidies, tu zini, ka tie partneri ir ok, un arī tu vairāk izproti viņus. Iepazīst sajūstu otru pusi, to otru cilvēku. Ka tas arī ir cilvēks. Tad ir runa par empātiju kā tādu, ja tā paņem. Jo empātija nav tikai jušs, un empātija ir izpratne. Jā, un cip citu atceries, man sāsocējās tevīm, atceries, mums bija tas britu režisors arī. Jā, Gordons Pauls, jā. Jā, un tad es viņu, tā kā es vēl strādāju valsts pārvaldē, es viņu pieaicināju, lai viņš man palīdz. Mēs toreiz dizainējām viens pieturs aģentūras. Un bija kaut kāds pasākums, un es viņam teicu, atnāc un pasrādā ar ierēģiem. Man bija interesanti, kā viņš to darīs. Un tā ideja bija, kā, nu, tu zini, kas ir viens pieturs aģentūras. Nu, ka tu vienā vietā var sakārtot visu lietu. Un tad tas jautājums bija, kā viņas veidot uz vietas fiziski. Un tas, ko Gordons izdarīja, viņš aizgāja uz Latgalīti. Viņš iepirka vecus fotoalbumus, un viņš lika tam katram ierēdnim iedomāties, ka tas ir viņš tajā albumā, un ka tur ir arī tie cilvēki, ar kuriem viņš strādā. Un tā kā ar lomu spēli īstenībā izspēlēt to cilvēcību. Un tas, pie kā beigās nonāca, ka īstenībā ja valsts pārvaldē ir jākļūst cilvēcīgākai, ka viņai ir jābūt ar kaut kādām tādām vizualizācijām, ka es arī esmu cilvēks, nevis bezpersoniska mašīna. Nu, it kā sīka lieta, bet man vienkārši likās tāds kopīgs paziņu. Un... Klausies, kāpēc tev liekas, šis ir ļoti skaists stāsts, tāpēc, ka par šiem 11 gadiem izglītībā, ko es esmu sajūtis, es esmu aizgājis arvien vairāk uz apzinātību, arvien vairāk uz ķermeņa iesaistu un arvien vairāk uz zemapziņas jautājumiem. Un tas, ko Gordons darīja arī mūsu pirmajā mācību procesā, kur mēs bijām kopā, ko mēs taisījām, arī bija ļoti daudz šī visa iesaista. Un ja mēs tagad pateicu to tēmu, kas skan ārkārtīgi, nu tā kā triviāli, vai tāds pilnīgi pamats sajūst, ka otrs arī ir cilvēks. Kurā brīdī tas tā kā pazūd, tavuprāt? Man ir kaut kāds savs hipotēzes, bet kas tavuprāt, kurā brīdī tas notiek? Nu, nedrošība tev, nu, ja tu esi nedrošs tajā situācijā, tad tu droši vien nu, norobežojies no tā otra cilvēka, jo tu sevi, nu, tas man kaut pilnīgi pirmā ātrā doma. Okay. Man ir tēze, tad es nezinu, vai tu zini, Johns Howards, viens no maniem draugiem tagad, kas te Londonietis, ar ko mēs kopā ar kādās mācības esam tagad taisījuši, un viņam ir tēze, ka viss principā bāzējās cilts principos, un ka mēs vispār domājam ciltī, un te, kad mēs nejūtam otru cilvēku kā savus cilts sastāvdaļu, principā mums tā ir abstrakcija. Mēs viņu nejūtam, tāpēc kā tas ir kaut kur no kaut kurienes citurienes mūsu smadzenes domā cilts ietvaros. Un šis ir tas paradoks par to vārdu empātija kā tādu, ka tad empātijas es mācījos pārdošanas daļu vadītājiem, uzņēmumu vadītājiem un tā tālāk un projām. Tā ir fantastiska praktiska īpašība, praktiska prasme. Un viņi nevis vienkārši tagad tā, ka, ak, Dievs, es tevi jūtu. Nē, es saprotu, ko ar tevi runāt, kā ar tevi runāt. Es māku uzprasīt tevi jautājumus, māku ievākt no tevis informāciju, kas ir empātijas stāsts. Un šis ir tas, ko tagad saki, viņš principā, nu viņš pavar, man liekas, ka milzīgi lieli jautājumi, piemēram, vai es pareizi atceros, ka Igaunijā viņi vienbrīd pārcēla ministrijas uz citām pilsētām, tieksim, no Tallinas uz Tartu pārcēlās. Piemēram, kaut kādā brīdī tu pārcēlies uz citām vietām, vienkārši, lai tu būtu tuvāk pie tautas, bet ka tu varas tos drēbi sajust, vai tu pasēdi klasē, vai tu parunājies ar cilvēkiem, vai tu, es nezinu, es biju kaut kādā Latgalē vienās mācībās ar skolotājiem, kur es vienkārši man teicu, iedzersim, un es, ne, nu, es tajā brīdī galīgi nebiju uz to tendēts, bet es to vienu piesnieku, ja šau vienkārši tajā apskatījos uz tiem cilvēkiem tajā brīdī, ka tur ir tas, vienkārši tas klātesmības efekts, ka tā ir tā lieta, vienkārši robežu esamība kaut kāda, ka viņas ir bišķiņ par lielu. Nu, mēs jau neesam baigi lielā valsts, lai mēs teikt, ka mums ir nu, tādas robežas, bet es domāju, ka tas ir stāsts, jā, varbūt... Bet par kaimiņiem arī, kaimiņiem varbūt blakus, viņiem varbūt robežas, līdz ar to tas jautājums par psiholoģiskām robežām, jā. Nu, jā, es domāju, ka tā ir, jo tas ir jautājums arī par tām visām identitātēm, visu, kā tu sevi uztver, vai tu, nu, ko mēs runājam ar tevi, vai ne, vai tu eji kaut kādā vietā un tu esi daļa no tās vietas, vai tevi pieņem, vai nepieņem, nu,
Bet jā, es arī domāju, ka mums vairāk vajadzētu iet pie cilvēkiem, jo tāpēc arī man patīk mans pašreizējās darbs īstenībā, kur es varu visādas diskusijas moderēt, varu iet braukt uz reģioniem un visko darīt un satikt tiešām fiziskus cilvēkus, un tas ļoti maina arī sajūtu par Latviju. Un es redzu, cik Latvija ir laba, cik Latvija ir pozitīva un cik Latvijā ir daudz superīgu cilvēku. Oi, es pilnīgi tam piekrītu. Atkal tas ir savā ziņā skaists tava burbuļa raksturojums, ja tā padomā. Jo skaists, ka visās sabiedrībās ir dažādi tie līmeņi, jā. Bet tas, ko tu saki, tas ir tas spēks. Ne? Tas ir kaut kāds spēks, uz ko atsaukties un uz kur iet tālāk. Labi, pieņemsim, kas vēl par, es vienkārši gribu pamalt vēl bišķiņ to tēmu, par ierēdniecību, kas vēl būtu vajadzīgs. Tad viens bija sajūst cilvēks. Nu, mans būs izskatīts jautājums par to, ka tas skan kā empātijas jautājums. Ja? Kas vēl, tavuprāt, ierēdniecība varētu palīdzēt Latvijas ierēdņiem? Nu, man ir tāda vēl galējas priekšlikums, kas būtu vēl nākamais solis, bet es nezinu, vai viņš daudziem patīk, bet tā ir tā mana tagad. Nu, arī īstenībā man bija tas tāds pašai vadmotīvs, tā kā es biju ierēdnis, ka īstenībā ierēdnis ir kanāls, kas transfēro iedzīvotāju vajadzības tiesību aktiem, jo daudzkārt mums liekās, ka tad, kad ierēdnis ir ierēdnis, tas ir iedzīvotāju vajadzības uz tiesību aktiem. Jā, okay. Jo būtībā tas, ko mēs dažkārt iedomājamies, kad ierēdnis ir eksperts, viņš ir visu zinošs eksperts un viņš tagad raksta tos dokumentus, viņš taču visu zina, vai ne? Bet īstenībā tādā veidā viņš nespēja dzīvot līdzīt, nu, laikam un tām reālajām vajadzībām, jo tas, ko es darīju arī, kad es biju ierēdnis, es tiešām slikti zvanīju, prasīju cilvēkiem, kas ir no dzīves, lai, nu, būtu pēc iespējas labāk tie tiesību akti. Kas ir šis konsultācija process, par ko mēs kā NVO visu laiku prasam un spiežam. Ja? Un tad, ja mēs iedomājamies, ka ierēdņu uzdevums ir, jo viņš ir prasmīgāks, cilvēks jau nemāk uzrakstīt to dokumentu, vai ne? Bet viņš zina, kādā viņš pasaulē grib dzīvot. Jā, tā ir viņa brīnišķīgā prasme. Tad viņa prasme ir nevis tā sektorālā kompetence, bet viņa prasme ir šī tad, nu, transferošana uz, tajiem, nu, uz to spējinošo vidi. Tas ir interesanti, tiešām tu runā meistarīgi kā ierēdnis. Tas ir tiešām tāds spējinošā vide transferot uz tiesību aktiem, cilvēku vajadzības, kas zinīgi, nu kā tas semantiski ir ļoti, ļoti precīzi. Man kā parastam cilvēkam no tautas, tas gan ritīgi neparasti. Tā ir cita planētiešu valoda, ja tā padomā. Ne? Vēl viens jautājums. Starp citu, tad ierēdniecība bieži vien raksta kaut kādas savas aprakstas tēzes pilnīgi tādā valodā, kurš nav saprotams. Caur labo piemēru, lai arī mēs varētu novēlēt ātrāk, valsts viņam dienests attīstās, nu, jo man pirms gadiem 20, es neatceros, laikam rekords pusgadā 3 kontus nobloķēja. Nu, skaidri, viņi tur nokļūdījās, viņi, nu, tur rīcības bija briesmīgas, ko vidi savulaik darīja, viņi kļūst cilvēciskāk. Nu, restīvi, tas iet uz priekšu. Kas, tavuprāt, var nodrošināt šo procesu pātrināšanos, efektivizēšanos? Es arī gribu teikt, ka ir gan labie piemēri, gan sliktie. Tiešām paliek cilvēcīgāk šī pārvalde daudzējādi, bet ir arī, nu, šie tie sliktie piemēri. Bet tas ir tas par to valodu, ko tu saki, ko tu, nu, kā parastais cilvēks, nezinu, kāpēc tāds sauc, bet kas vispār ir parastais cilvēks. Bet, es esmu neparasts, parastais jā. Cilvēks. Okay. Tad, jo redz, tad, kad tas viss nonāk tiesās, tad tur ir tā kā tā tiesību aktu valodas spēle, kas varbūt, jā, mums viņam nepatīk, jo, piemēram, tas nozīmē, ka parastais cilvēks, ka, piemēram, es nevaru iet baigi tiesāties, tāpēc, ka es īstenībā neko nesaprotu. Ko no manis tur sagaida un kas tur ir tāda sava spēlīte viņiem. Bet, lai valsts pārvalde funkcionētu, tā spēlīte ir svarīga. Jo, ja nonāks kaut kāds process tiesā, tad tur tiks spēlēt tā spēle. Un tad ir jautājums, kā savienot kādu saki to dzīvi ar to tiesi. Un tāpēc, ja mēs iedomājamies, ka viņš ir tas kanāls, tad uz to vienu pusi, uz to cilvēku pusi iet ārā tā skaidrā, saprotamā, vienkāršā interpretācija un tamlīdzīgi. Bet tad tajā sistēmiskajā, tajā sarežģītajā spēle, viņa jau var notikt, un viņas nav izslēdzošas puses. Man liekas, ka tas ir tas stāsts. Tad, principā, ja tā paņem tiešām, tad ir atsevišķi tiesību valoda, un tās tiesību valodas, principā, ir viņam jāsāk runāt ir tiesību valodā. Ja? Tāpēc, ka visa viņa rīcība ir pakļauta normatīviem aktiem, un līdz ar to tur galā ir atbildības un tā tālāk neprojām. Ja? Nu, diemžēl tāda ir tā mūsdienu realitāte, jo savādāk īsti tur, nu, ja visu ļoti vienkāršos vai arī tieši ļoti detalizēti aprakstīs, nu, tad mēs atkal paši teiksim, pārāk detalizēti. Nu, tādā pasaulē mēs dzīvojam. Iedomājies, man tagad ir 150 gadi, un es tikai tagad apmēram, nu, tā tu man ļoti skaidri, tu saliki pa plauktiņiem, ka, nu, mēs nevaram uzrakstīt, ej jau, es tev uzticos dari.
nu, ka tur tas neies cauri, tāpēc ka tur ir ļoti daudz saistības un vēl vairāk tur ir naudas sadales un tā starptautiskās lietas un viss kas tas jau nav tik vienkārši. Jā, vēl vairāk kaut kāds Eiropas naudas un tā. Klausies vēl viens tas paradoks, jautājums par Eiropas un Latvijas ierēdniecības starpību prasīgumos. Pirms gadiem 3-4 diezgan bieži skanēja tā tēma, ka latviešu ierēģi vēl dubultīgi vēl pārcenšās un vēl pa virsu uzliek kaut kāds nosacījums, ko pat Eiropa neprasa, vai tas joprojām ir kaut kāds Latvijas ierēdniecības rokraksts. Tas atkal svarīgi laikam neģeneralizēt, nevispārināt vispār uz to, ka visi ierēģi ir tāda, bet vai tāda tendence ir, ja briņi ir bišķiņ pamainījusies, kā tev šķiet no taviem novērojumiem? Tā patiesi bija un diezgan ekstrēmi bija daudzējādā ziņā. Tu saka ekstrēmi. Jā, jo, piemēram, es atceros, spilgts piemērs bija, ka jātaisa cenu aptauja no 1 eiro, tātad, ja, piņemsim, griba projektu naudu nopirkt aizkarus pa 7 eiro, nu, tad jā, tev vai nu jātaisa cenu aptauja, vai tu nopirks pats to 7. Tu skaidrs, ka cilvēki netaisa nekādu cenu aptaujas, jā. Bija tādi gadījumi. Bet man ir grūti spriest, jo jāsaka, ka tieši dēļ šīs birokrātijas un vispār Latvijas izpratnes par nevalstiskām organizācijām es uz Latvijas finansējumu praktiski vairs vispār nepretendēju. Tāpēc kā? Nu, tieši dēļ šīs birokrātijas un izpratnes par to, kā lietām ir jānotiek, kā projekti ir jāvada, kādas algas drīkst būt nevalstiskā organizācija sektorā un tamlīdzīgi. Tāpēc viņi tik sarežģīti un tu pat pret to ieguvumu, pret to apjomu, kuru ir iespējams iegūt Latvijas projektu. Un tie laikam tur sanāk ierēdniecība vēlās vairāk drošību, ka viss tiks sekots likuma burtē, un tāpēc viņi uzliek nevis vienu nosacījumu, bet 25 nosacījumus ar atskaitiem un tā tālāk tavā gadījumā, ja? Zin kā, man īstenībā ir duāls sajūts par to. Es domāju, viens ir šī bet otrs man ir tāda sajūta, ka projekti vispār, un tas ir tas, ko pasaulē arī kritizē, ir kļuvuši par tādu nu, veselu nozari. Industrija, tu vairs nemāki, jā. Cilvēks parasties nevar uzrakstīt projektu un dabūt finansējumu. Ja? Un tas, kas ir tā kā pilnīgi crazy, jo ko mēs redzam arī savā jomā pilsoniskajā sabiedrībā, ka visvairāk visādas balvas un visko dabū bez jebkādiem finansējumiem iztenots aktivitātes, kas ir nu, pilsoņu pašu veidots bez nekādiem projektiem, varbūt tā būtu pareizi, nevis bez finansējuma. Tieši tas pats, piemēram, arī, kur mēs tikko veidojam šo Ukrainas atbalstu, ja? Mēs praktiski nepretendējām uz nekādām tādām nu, resursu lietām, projektu konkursos, jo, lai tu dabūtu to pavisam mazītiņo lietu, tev ir tāda birokrātija, ka tev vieglāk ir vienkārši nu, to brīvprātīgi izdarīt. Ja? Tā kā, nu, tās ir tādas, tāds aspekts. Bet, nu jā, līdz ar to es pārsvarā šobrīd ar savu organizāciju ļoti ilgstoši startēju tikai dažādos Eiropas konkursos un startautiskos. Tāpēc, ka tur ir, kā tu nosaukt tos nosacījumus ar Latvijas nosacījumiem? Kā tu viņus salīdzināt? Kādam vārdiem tu apzīmēt starpību? Jā, tātad pirmkārt, tur ir lielāki, ilgstošāki projekti, kas ir pieejami. Nevis, ir, nevis mēnesis, bet gads vai 5 un arī budžets attiecīgi jā, lielāks? Jā, attiecīgi budžets ir lielāks. Mm. Normāli izpratni par to, kādus un darbiniekus vajag, to, ka darbiniekiem drīkst būt arī apmaksāt atvaļinājumu, piemēram, jā, legāli, nevis tikai tur kaut kā, jā, sabīdīti starp projektiem. Nu, tāda normāla izpratne par to, ka nevalstiskā organizācija sektors ir līdzvērtīgs sektors. Mm-hmm. Kas tad Latvijā būtu jādara, lai ierēģi, vēlreiz, vienkārši es zinu, ka mēs atgriežamies vēlreiz, piemēram, man liekas, pie tās analoģijas ar bērniem par to, ka dot radošo brīvību un vārds uzticēšanās, kas būtu jādara, lai atbalstītu ierēģiņus netaisīt tik sarežģītos nosacījumus. Es domāju, ka viņi jau arī mainās un klausās. Es jau arī negribu teikt, ka viss, kā jau es teicu, bija trakāk. Ja? Un es arī tagad esmu redzējusi, ka ir daudz labāki dažādi, piemēram, to pašu viegli palīdzēt. Mēs startējām vienā, kur mēs saņēmām finansējumu, kur ir OK. Tāpat arī, piemēram, mēs ikdienā strādājam. Kur organizācija tur piešķīra? Sabiedrības integrācijas fonds. Sabiedrības integrācijas fondam paldies. Paldies. Tā arī ir, kur augt. Labi, OK. Un savukārt, tāpatās, piemēram, ar lapām mēs strādājam ar ārlietu ministriju, kur tiešām izprot sektora specifiku, ja, kur atkal ir pilnīgi citas storijas. Nu, tā kā ir daudz labi piemēri, bet kopumā, nu, tā ilgstošākā periodā skatoties. Nu jā, es gribu pateikt arī paldies. Lijā inkubatoros ir vienas lietas, kuras ir sarežģītas, joprojām tu pateici tādu vienu mazu čeksītes, tev bija sarunā tēzē par to, ka taisa tos iepirkumus vai jāsludina tie iepirkumi kaut kādi vai konkursi pa saskaņošanu, cenām, kas tur ko tur, ka ir viens uz eksportu vērstais kaut kāds grants tagad, ko Lijā uztaisīja vienkāršoja. Es vakarien dzirdēju no viena paziņas stāsts par to, ka viņi ir vienkāršojuši to, un es domāju, lijā cepur nost. Nu redz, paliek arī tomēr vairāk šo resursu, jo sākumā mēs visi mācījāmies. Nu kā mēs jau par visu mācāmies, vai ne? Mēs kaut ko kopējam, mēs kaut ko mēģinām izdomāt, kāds varētu strādāt, mēs redzam, ah, kaut kas nestrādā, mēs tur mainām vēl trakāk. Bet es domāju, ka būs labi, būs jau labi. Mēs tikai jautājums ir, nu, cik ātri un ir atvērti tomēr arī, jo tā kā teici, es arī zinu daudz brīnišķīgus ierēģiņus, kur arī grib mainīt un kuri dzird un sadzird. Mm-hmm.
Jā, aiziet pie tām mācību tēmām, tas, kas man visu laiku nāk prātā, ir šis atbalsts tieši caur mācībām, tāpēc, ka, piemēram, ja es gribu būt labāks vadītājs, man ir kaut kāds prasmes jābūst. Ja es gribu būt labāks lektors vai treneris, mācību treneris, man kaut kāds prasmes jābūst. Un klasiskais piemērs ir uz skolotājiem, kur bieži vien tāds aburtais lokas sanāk, skolotāji ir fantastiski pārguruši, un tad, ja es tādā ar skolotājiem, tad viņi ir tik pārguruši, ka viņi nevar pamācīties, kā nebūt pārgurušiem. Nu, tur tāds apbūties lokas sanāk. Un bieži vien, es domāju, arī par to pašu ierēdniecību, kas tik fantastiski daudz ko lemj šī valstī. Teiksim, arī Covidā mēs redzējām, cik veselības ministrija daudz spēlē lomu kopā sazodarbē ar politiku un ar partijām. Ka, jā, tas kaut kāds tas domāšanu sistematizācijas sadarbība elements. Es domāju, es iedomājos, kuras prasmes būtu visvairāk noderējuši pirms tādā krīzes brīdī, kas mums bija ar Covidu. Kā tev šķiet? Tātad rekrumus ir veselības ministrija ar aģentūrām, kur bija diezgan daudz. Un es nezinu detaļās. Es tiešām esmu cilvēks, kas es ļoti maz patarēju, godīgi sakot, Latvijas mēdījus un tā. Bet es esmu tādā Twitterī arī bišķiņ skatos, kas tur notiekās. Kas tavuprāt, kādas prasmes būtu noderīgas bijušas, teiksim, tajā Covid sākumā tajām veselības aģentūras cilvēkiem, kas tur ir ar to saistīts, veselības ministrijas cilvēkiem, partiju cilvēkiem, lai mēs Covidam tur tā līgunāk izietu cauri un būtu kaut harmoniskāk sajūta par to, ka mēs esam palīdzējuši viens otram un atbalstījuši. Es nedomāju, ka viņiem pat nav prasmes tik ļoti, ka viņiem nav nu, tā iespēju vīde. Izstāstīšu piemēru. Bija tas viens brīdis, ja visi atcerās, ka visu laiku zvanīja uzdot jautājumus, par, laikam bija par Covidu un kur varēja analīzes. Nu, kaut kāds bija brīdis, ka viss notika caur telefonu. Neatceros arī, ka tur detaļās bija kaut kāds pašā sākumā. Paši pats sākums, ja? Pats sākums kaut kas, ka visi zvanīs kaut kādiem numuriem, tur nevarēja sazvanīt. Man liekas, ka tur analīzes var nodot vai kaut kādas tās informācijas. Un toreiz mēs piedāvājam brīvprātīgos. Mēs teicām, re, kur ir brīvprātīgie, jo mums jau bija tā pieredze un jau tur viss notika, re, kur var iet viņi un arī. Bet redz, lai pieņemtu brīvprātīgos, vajag pārorganizēt procesus, jo tu pilnīgi visu brīvprātīgiem nevarat dot, jo viņš tomēr nav trenēts, viņš nav speciālists, ja. Bet tas nozīmē, ka tev ir jāpieņem tas process, jāsadala gabalos, vai ne, tā kā jāapsēžas, jā, ka to es atdot brīvprātīgiem. Nospēc cik par viens un runās ar vieniem prīd ekspertu, nospēc cik par divu un tev būs piemēram, tas un tas. Jā, kaut ko tādu tev vajag to sorganizēt. Un redz, ja nav tā prasmē domāt out of the box par to notiekošo jau procesu, tad nu, viņu nevar arī mainīt. Un tad beigās tur pieņēma vairāk darbinieks un viss tur kaut kas, tur viss notika formāli, jo tur bija arī saistīts laikam ar informācijas pieejamību un tam līdzīgi. Nu, katrā ziņā tas nebija neatrisināms, bet tas prasīja ilgāku laiku. Nu, lūk, un līdz ar to, es domāju, tas ir tā ir tā atbilde, ka varbūt tāda spēja apstāties un paskatīties uz šo procesu, kas notiek pavisam savādāk, viena lieta, kas manuprāt ir baigi svarīgā, un otra ir šī sadarbība un arī uzticēšanās, nu nebaidīties, ka nenāks tie brīvprātīgie, nu tā sajūta pa cilvēkiem no ielas bieži vien ir, ka tie ir kaut kādi, nu pilnīgi totāli neprofesionāļi, bet es, tu, mēs arī esam tie cilvēki uz ielas, ka varēja to telefonu celt. Nu, bet tad tu nemācētu pateikt, kurā vietā analīzes var nodot mācēt, vai ne? Paldies par uzticēšanos. Nu, jā. Bet tas ir atkal tas, vai ne, tas stereotips, tie burbuļi, kuros mēs dzīvojam, ka mums liekas, ka lūk, tie cilvēki no ielas, tie nekompetentie, ja? Bet tā jau nav. Tā kā tas visu laiku tā, nu, virpinās ap vienu un to pašu, lai vai ko mēs ar tevi runāt. Ko tu domā par izglītības ministriju? Tas gan jautājums. Senās bija sāp, vajag saistīt ar viņiem. Nu, man bija gan jāatzīst, tikko Ņujorkā saskara ar izglītības ministri un arī ar cilvēkiem. Man palika ļoti pozitīvs iespējas par cilvēkiem, kas sadzird, par cilvēkiem, kam interesē. Bet tas, protams, nav par visu ministriju. Es nezinu, es domāju, ka tur ir dažādi cilvēki tāpat kā jebkur. Es paprasīšu tev tādu kopējo tēmu, kas ir saistīta ar izglītības funkciju kā tādu, lai palīdzētu bērniem attīstīties. Cik tevprāt no 1 līdz 10, tas ir ļoti abstrakt un ļoti subjektīvi loģiski, tevprāt izglītības sistēma dod tavam bērnam vispār bērniem kā tādiem to, ko varbūt varētu un ko tu novēlētu iedot bērniem? Droši man gribētos, lai tu paprastu to bērniem, nevis man, bet... Nu, jā, man kā mammai bieži vien ir jāpārmāca lietas, piemēram. Bet es nerunāju par matemātikas formulām. Bet, tas varētu būt smieklīgi, ka tu pārmācītu 9,8 metru sekundē brīvās gravitācijas to lietu. Un tu tas jā, diskriminātu formulu ir tas cita. Bet es runāju par kādām vērtību lietām un attieksmu lietām un tādām. Ir brīži, jā, kad man atnāk mājās, un vai tiešām ir tā, vai kaut kā, un tad man ir tā kā jāapstāst. Nu, pirms tikko bija par tiem pašiem tetovējumiem, vai ne, kur ir Baltics rādīja, o, mēs ļaujam. Mums ar tetovējumiem tieši mājās bija gadījums, kad arī bija skolā stāstīts, ka tetovējumi nevar būt, jo tad karjera būs slikta dēļ tetovējumiem, un tam līdzīgi, ko mēs darījām, mēs googlējām veiksmīgs cilvēks ar tetovējumiem mājās, jā. Nu, šādas lietas ik pa laikam uzpeld, jā. Tā kā, nu,
Es teikšu, ka ir jāinvestējās vēl arī no vecāku puses. Ok, es pateikšu savu hipotēzi, ko es vienkārši tā kā tāda veca plata griežu. Tad izglītības sistēma šobrīd nu, ļoti daudz sāks runāt un labā ziņa, ka es sāks par to vismaz runāt, ka izglītības sistēmai būtu jāatbilst tam, lai cilvēks, kad viņš pabeidz izglītības sistēmu, iznāk no 12. Klases vai no savas universitātes sola vai no koledžas, ka viņš ir sagatavots darba tirgumu. Man šeit parādās tāds ļoti elementārs aspekts par to, ka vajadzētu būt runa arī par to, ka es kā personiskā cilvēks zinu, kā attīstīties, zinu, kas es tāds esmu attiecībā par fizisko veselību, par maniem domāšanas modeļiem, par arī par seksuālo intelektu jautājumu, tāpēc, ka tas ir, es esmu dzirdējis, ka diezgan daudz cilvēku nesaprot, kas vispār ar to notiekās, un ir vēl viens aspekts ir ģimene, tātad darbs, ģimene un personiskā dzīve. Kā tu nokomentētu no šīs pustebes, ka es zinu, ka nu, izglītība tev ir bijusi liela tēma tavā dzīvē, un mēs esam arī kopā bijuši mācību procesos. Kāds tev ir komentārs attiecībā par šo? Nē, nu, sākotnēji, jo mēs visi visu laiku esam teikuši, ka izglītībā ir jāatbilst tikai tam darba tirgumu. Jautājums, vai viņu darbiniekiem darba tirgu. Visticamāk jau, nu, kā mēs redzam, tas arī īsti līdz galam nav, vai ne, jo mainās cilvēki vispār grib strādāt, un kā viņi grib strādāt, tas jau viss ir tā kā atšķirīgi. Par to pārējo, par ģimeni, ģimenes tēmas apcīt diezgan daudz tiek apskatīts, arī par to mums ir bijuši interesanti gadījumi, nu, nu, kā tiek definēta ģimene, kā tiek stāstīts par ģimeni, kāda ir pareiza ģimene, kāda nav pareiza ģimene un tam līdzīgi. Var kādu konkrēti piemēru pateikt, jo tu gribi tādu uzmanīgu būt? Nē, tur nav ko būt uzmanīgam. Nē, nu kā, nu normatīvi mums ir definējums atversmē, ne, kas ir ģimene, bet tad ir jautājums, vai mēs skolā ļaujam par to diskutēt vai neļaujam, un, jo tā realitāte, ko bērni redz dzīvē, viņa ir cita, vai ne? Un piemēram? Tā kā, nu, piemēram, es nezinu, tur viena dzimuma ģimenes, viena vecāka ģimenes, vecmāmiņa audzina divus bērnus, un ģimeņu veidi ir dažādi. Un vai runājot par ģimeni skolā, mēs arī skaram šo jautājumu, kas ir sabiedrībā aktuāls, vai ne? Vai mēs viņu vienkārši apējām tāpēc, ka mēs domājam, ka par to nevajadzētu runāt, ja? Nu, tādas lietas, un tā kā par to ģimeni arī es tur nezinu, cik ir tā sagatavotība un visu par personīgo, nu, tur ir mans vecais stāsts par tām Vilnas zeķēm, ja, ko es zinu, ka man visi tūlītās jau nositīs par to, ka Vilnas zeķis ir baigi svarīgā lieta, ja, bet man tiešām nelies, ka mūsdienās ir jāiemācās skolā adīt Vilnas zeķis, tad labāk ir saprast, es nezinu, kā veļu izmazgāt, kāda veļas pulveru sastāvi un tam līdzīgas lietas, ja, tā kā, nu, tas tāds, nu, es nomocīju to zeķi. Tad tev bija vēl pašai jāada. Nu, man mamma adīja. Tev mamma adīja. Tagad es adu. Un tu adīji dārtas? Nu, ne, mēs kopā adījām. Mēs adījām kopā, un mana krustmāte Skype'ā rādīja, kā to jādara, kā papēdīts jātais un tam līdz. Nu, brīnišķīgi ģimenisks pasākums bija, protams. Nu, principā tas ir tāds kolektīva veidošanās, jā, jā. Ģimenes stiprināšanās pasākums savā ziņā. Varbūt neapzināti, bet izglītības sistēma dara tā, lai satuvinātu vecākus ar bērniem, ka vecāki risina matemātikas uzdevumus. Varbūt tur ir kaut kāds elements tajā visā, jā. Nu jā, man šī visā ir tas lielais, laikam tāds pārdzīvojums par to, ka, piemēram, darbojoties arī tiem pašiem jauniešiem ir skolotājiem, kas paradoksālā kārtā raksturo, ka abi nogruši ir. Skolotāji nogruši, jaunieši ir nogruši. Un, es nezinu, vai tu zini, bet es būšu ar taviem jauniešiem kaut kad augustā, kaut kādās mācībās. Man te tavu kolēģi piezinīja un paaicināja padarboties ar taviem jauniešiem un tā jā. Es prasīju, vai Ines ir lietas kursā, viņa teica, ka nē. Es teicu tikai, lūdzu, nesaka Inesai. Un tas dīvainais šinī visā ir tas, ka, piemēram, kad es prasu skolotājiem, tad jūs pabeidzat augstskolu, tad augstskola ir ratificēta, visi skolotāji ir profesori, visi skolotāji ir superprofesori, kas māca jūs kā skolotājs, un jūs iet skolā. Kad jūs iet skolā un pamācat skolā pusgadu, kā jums liekas, cik jums ir sajūta, cik jūs no 1 līdz 10 esat apskoloti, nu tādā ziņā gatavi darbam. Kāda ir tava minējums, kāda viņa cipara saka parasti? Kad viņi augstskolā ir pamācījušies? Nē, viņi jau ir skolā, jau ir un skolā. Tad viņiem jautājums, cik jūs, cik jūs tikāt sagatavoti tādā ziņā, ka jūs iet no augstskolas? No 7. Tie, kas ir mājās, tie arī var pafunktēt, kas pa cipari. No 2 līdz 4. No 2 līdz 4. Bet kas tieši tā kā nevis profesionāli, bet droši vien tajā emocionālajā vidē un visam tam vairāk? Labi, tad vēl viens cits, ka es sāku, parasti, nu, te ar visiem, vai tas būtu ar uzņēmumu vadītājiem, vai tas būtu vienalga, kurā sektorā es strādāju, tad es pirmais jautājums ir tas, kādas jums ir vajadzīgās prasmes ikdienā. Vienkārši sarakstām, un tad es principā rakstu IQ un EQ, emocionālu intelektu un to intellectual quotient, un tad pirms skolotājiem ir klasiski, tātad viņi sāk saukt, kas viņiem ir vajadzīgākais, tad viņiem ir vajadzīgs kā atjaunot organismu, kā nomienāties, kā runāt ar sarežģītās situācijās ar vecākiem, kas ir ļoti milzīga tēma, viņiem vienkārši viņi nosvilst tur 10 minūtes.
noteikti no, baidās no vecākiem brīžiem, tāpēc vecāki esat gudrāki runājot ar skolotājiem, jūs vienkārši varat izslēgt skolotāju. Jūs gribat kaut kādu labu nodomu, bet jums jābūt gudrākiem, kā jūs runājat. Tad ir jautājums par sadarbību, tad ir jautājums par uzstāšanos, par kaut kādu pacietību. Un tad es burtiski viņi parasti nober tās lietas, un tad es prasu, jums zināšanas ir vajadzīgas? Ā, un zināšanas arī mums ir vajadzīgas, mums ir mācība priekšmets jāpārzina tā tālāk. Un tad es prasu, ko no šī jums mācīja? Tā labā puse, kur ir emocionālais intelekts ar visām tām lietām, kas ir soft skills, praktiski nekas nav, bet vienā konferencijā, kas laikam Liepājā, tur bija kaut kādi 500 skolotāji zālē un viens pats ir roku, nē, mums komunikācija mācīja. Es domāju, kolosāli. Es tiešām tā lieliski kaut kur mācu un es prasu, un cik ilgi, jo komunikācija principā var mācīties, nu viņi gadu ir jāmācās, lai nomainītu savus ieradumus no ģimenes, no tālāk, no brājām, lai uzlabotu, uz kuru pusi tu gribi, un viņš saka, 3 stundas. Ok, tātad 2-4, taču taisnības labi ir jāsaka, tas nav stāsts tikai par skolotājiem, tas ir stāsts arī par to, ka es saku, banku sektorā kaut ko te prasīju nesen, saprotu, ka bankā ārzemēs man bija mācības, un viņi teica to pašu, viņiem arī banku sektorā, kas ir nu, ārzemēs, man liekas, ka tur laba izglītība tajā valstī ir, arī viņi teica 2-4. Bet par šitos, cik man ir interesanti stāsts, jo tagad, kad es pasniedzu arī Vidzemes augstskolā stratēģijas, un man pagājušā gadā savienoja komunikācijas students un biznesa vadības students. Es iepriekš vairāk ar pārvaldību komunikācija. Pārvaldība un komunikācija. Viņiem ir tāda programma, pārvaldība un komunikācija maģistrantiem, tā kā, nu, kur ir gan valsts pārvalde, gan komunikācijas bloks, nu tāds, tāds miks un biznesa vadība. Un tad, kas ir interesanti, ka katrai tai grupai patiešām varēja just, kur viņi stiprāki. Jo vieni ir stiprāki vārdos, kā viņi izsaka, jo viņi, protams, tie ir komunikācijas. Okay. Tie biznesi viņi kādā bija izcili saprast visus tos biznesa procesus, indikātors un tādas lietas. Un viņi tik ļoti bagātinājās no tā, ka viņi bija kopā, jo viņi saredzēja kaut kādas pilnīgi nu, citus stāstus. Un man likās, ka tas bija baigi foršais eksperiments, forši, ka viņi šogad... Turpināsies, es tur pilnveidošu tās metodas, kā es viņiem strādāju. Bet lūk, šis ir atkal tas jautājums, ko mēs arī ar tevi runājam, kad ir tie iedzīvotāji ar ierēdņiem jāsaved kopā, tāpat tas ir stāsts par dažādiem sektoriem. Un ar bankām, saprīt, mēs tieši to arī interesantā veidā izdarījām, jo bija, varbūt atceries vienu brīdi tas kašķis, ka bankas tur vai kontrolē visus un lālā, tur nu, pēc tās nemanībola procesa. Un tad arī tas pats bija nevalstiskām organizācijām, jo slēdza kontus, vēra tur ciet un tā. Un tad mēs sākām runāt finanšu nozares asociāciju, tur ar FKTK un FID un visiem. Un tika uztaisīts pasākums, kur tieši šādā veidā banku cilvēki sanāca kopā ar organizācijām un mēģināja saprast viens otru, kā, nu, kāpēc tad ir tādas prasības un kāda būtu atbilde jāgūst. Tā kā tas atkal ir tāda nu, labā metode, ko var paņemt. Šis ir ārkārtīgi interesanti, ka, nu jā, es visu laiku to sauc par empātiju, ka empātija ar šiem dažādiem gan informācijas ievākšanas, gan sajūšanas aspektiem, cik ārkārtīgi daudz, ko tas izdara. Jo, starp citu, es domāju, vienkārši, ja mēs padomājam, ka cilvēks, tātad, no miedarbības ir divas galējības. Viena ir agresija, kā karš, un otra ir tad mīlestība, atvērtība un uzticēšanās. Tā ir principā tāda viena asas, tad jautājums, kurā mēs esam, un no antropoloģijas viedokļa, es neceru šī norvēģi antropologa vārdu, ļoti burvīgs tēzis par to, ka, lai tu uzsāktu karu, viss, kas tev ir jādara, tev jādemonizē otra grupa. Tas, ko dara Krievi, viņi demonizē ukraiņus. Dažādos veidos, viņi pat demonizē ukraiņu putnus, ja? Putni, kas cīnās ukraiņu pusē un tur pārvarzā kaut kādas vīrusus un tā demonizācija. Tad, lai aizietu uz to mīlestību un uzticēšanos, ko tu sāk runāt par valsts pārvaldi, kas, es domāju, daudziem tas skan pilnīgi traki. Kā mēs tagad uzticēsimies? Tur būs atkal visādas hēmotāji, jo mani daudz sapcīt teikuši par konkursiem, klausies, jūs varat tajā konkursā nepiedalīties, tur ir tādas hēmotāji, viņi sataisīs visas tās tādas lietiņas tos, tā kā Markā Tvenā, viņi izdarīs visus ček, un viņi uzvarēs, un mums no izdarīs ministrijas saulē pirms gadiem 5 devu ziņu, lūdzu, piedalīties mums kādos konkursos, mums kaut kādu vecie dinozauru tur vinnē, nā, lūdzu, un nu, tur, nu, tiešām tur ir grūti un piņķirīgi. Un kas ir tas stāsts par to uzticēšanos, ka viņa palielinās tajā brīdī, kad tu saproti, ka tu esi līdzīgs ar to otru cilvēku. Ja, teiksim, ja Krievijā cilvēks saprast, ka viņi ir ļoti līdzīgi ar ukraiņiem, kas viņi agrāk viņam likās, ka viņi ir, vai vienalga, kas mēs esam līdzīgi, tad arī uz marketinga bāzes, principā tas viens no marketinga tādiem pamata elementiem, tad atverās šī iespēja uzticēties. Un šis empātijas elements varētu būt tāds jautājums, kā to sistēmiski risināt. Katrā industrijā, ka tu vari sajust to cilvēku. Principā tā varētu būt tāda viena no funkcijām komunikācija daļām ja, ministrijās. Piemēram, kā ik pa laikam taisīt tikšanās ar tiem cilvēkiem, jā. Kuriem tu strādā, kā tu strādā? Nu, jā, bet tad ir jautājums arī klausoties tevi, es domāju, bet kas tev liek domāt, ka tu neesi tas cilvēks? Jo tas bija ļoti interesanti, ka tad, kad es aizgāju no valsts pārvaldes, es kļuvu nu, tāda kārtu zemāka daudziem iepriekšējiem kolēģiem. Ar daudziem man ir vēl ar vien brīnišķīgas attiecības, bet es pēkšņi
nu, jā, kļuvu, kā es jau smējos, man tika atņemt kaut kādas kompetences līmenis, jā, jo iepriekš es biju pie visiem galdiem sēdēju līdzvērtīgi, un tad pēkšņi es kļuvu cilvēks no sabiedrības, kurš tā kā mazāk kaut ko it kā laikam saprot pēkšņi. Tā kā tas arī tas jautājums. Kā tas izpaudās, piedod? Kā tu kaut kā to piefiksēji? Nē, nu tīri reāli, piemēram, nu kā, nu es nezinu, kad ir sapulcējis, kad, nu kāds svars ir tavam vārdam un kāda nozīme ir tavam vārdam un vai tev vispār uzklaus, vai tev iedod vārdu, ja? Nu, tā kā tas arī ir tāds interesants aspekts. Un tieši kā praktiski tev neaicināju uz konferencēm, vai tev, nu, nē, nu, piemēram, es nezinu, tu sēdi darba, nu, ka, labi, okay, es varu pateikt normatīvi. Tātad, piemēram, ministriju rakstītie iebildumi ir obligāti jāiekļauj izziņā, savukārt sabiedrības vienmēr būs rekomendējošie, ja. Ar laiku tas jau ir mainījies, protams, tagad ar vien lielāka nozīme, nu, tā izpratne veidojās un tam līdzīgi. Bet vai piemēram, es nezinu, Saeimas komisijā dod vārdu deputātiem un tad ja paliek laika iedot vārdu sabiedrības pārstāvjiem, ja. Nu, tad, kur tur arī ir pieteikušies vai ir uzaicināt un tamlīdzīgi, tad neaicinam labāk vienkārši. Ja. Principā, nu, tu biji cilvēks, kas nolika daļu savu varas mandātu nost. Jā, un tad, ir, pārā, ja? Exactly, un tad ir tas jautājums, kāpēc man sēžot tajā vecākā referenta krēslā liekas, ka es esmu gudrāks, spējīgāks nekā tas cilvēks tur ārā. Un tie makal liekas otrādi, vai ne? Tie saka, ka tie tur neko nesaprot, un tā mēs tur cīnāmies. Un tad ir tas tuvināšanās. Jā, jā, un tad ir tas tuvināšanās jautājums par to, ka saprast, ka mēs esam līdzīgi. Jā, mēs arī esam cilvēki. Jo, nu, es kā cilvēks ar tādu klasisku latvisku vārdu zvargus, kas ir senotviešu vārds vēl pirms viestura, senais Latviju ķēniņš zvargus 9. Gadsimta, ka es arī sapratu, cik lielā mērā, kad es paliek kā baltais zvirbulis, tā oficiāli paliek baltais zvirbulis. Tad Latvijā baltais zvirbuļi ir geji, un tad vēl kaut kā dīvainie cilvēki, kas dīvaini saucās, un tā jārst rūsmirus un vēl daži. Kā es saprotu, ko tu saki, un tā ir patiesībā viena no tādām īpnējām lietām, ka es esmu sapratis, ka tā man ir bijusi milzīga skola, ka tu ieraugi, kā cilvēks tev skatās kā uz balto zvirbuli. Tev ir bijusi šī sajūta, ka tu esi tiešām nošķirīgojusies no tā, kur tu biji, jo valsts kancelēm, ka viena no tādām nu, ierēdniecības tas ir tā kā augstākajām latiņām. Jā, varbūt tāpēc tas kritiens bija tik liels, bet īstenībā... Un tu jūti tiešām to kritienu protams, rītas. Nu tā kā es riktīgi jūtu, bet jā, man protams ir bijis Covid piemērs, ja? Strateģiskā grupa, pie, kur vada premjers, kurā ir LDDK, LTRK, LPS, nu mēs tur tā kā pāris no sabiedrības, es no memoranda padomas ievēlēt kā no nevalstiskā organizācija pārstāv pāris ministri, un tie cilvēki, kas ir tā kā no tās nu, nepārvaldes puses, pēc pāris sanāksmēm atnāk, viņi ir apsēdušies kopā pie galda, visi pieci kungi, uztaisījuši kaut kādu savu sadarbības grupu, tagad viņi sev sauc par lielisko piecinieku, un es esmu vienīgā ārā, un, protams, man jau arī vēl ieslēdz mans feminisms, es vienīgā sieviete ārā, ja, tagad atstāta, un tieši tā arī tā grupēšanās notiek, jo viņi ir tajā, nu, tajās, tie spēka cilvēki, kuriem ir pie visiem galdiem vieta, jo viņiem ir resursi, viņiem ir bagātīgas organizācijas. Un līdz ar to, nu jā, un tad visu cieņu premjeram, kas vienmēr deva arī man vārdus, vienmēr vilku ārā savas alternatīvās prezentācijas, jā, blakus šiem kungiem viņi prezentēja, un tad es rādīju savējo stāstu, jā. Bet tas ir viens no piemēriem, kad vienkārši, un tas nav stāsts tikai par valsts pārvaldi, kas istumi, tas ir stāsts arī par pārējiem, kas istumi, ja kaut kādus, teiksim, nu tur, citu statusu cilvēkus vai citas grupas pārstāvošas cilvēkus. Ka zīmīgi... Es nesaukšu vārdā, bet ir vien Latvijas slavenība, kur arī kaut kādā brīdī izdarīja kaut ko bišķiņu dīvainu. Un tas nav ar Rūsminus, vai tas neesmu tur es vai vēl, bet un es pats priekš sevis piefiksēju, tas gan arī īpatnējis. Kad ir kaut kā tā reptīlā smadzene, kas kaut kādā brīdī, nu tā kā mēģina tā, ja tas ir nesaprotams, tas ir bišķiņu riskants. Šis nesaprotamības elements, ņemot vairāk, es domāju, ka nu, kā tu esi daudz ar Āfriku strādājis, līdz ar to arī tev ir došana atpazīstams šis aspekts, kā pret Āfriku izturās, teiksim, Eiropa, vai ne, un kā veidojās šie kaut kādi tie neapzinātie rasismi, kurus vienkārši tu pat nu, tā kā nepieviksē pats sevi, vai ne. Starp citu, rekur jautājums arī par to pašu, ko mēs pirms sarunas runājām par šo open-minded vai close-minded society, kur no marketing pētījumiem bija tas, kad Igaunijā bija 40% open-minded, tāda atvērtā sabiedrība, un kas ir tāda, nu, kā tu pasaka, saprot cilvēcisko vērtību, prioritārismu, un Latvijā tāda bija divreiz mazāk, laikam 20%. Kā tevi sajūt par šo, un kā tas spēlē lomu par mūsu sabiedrības attīstību kā tāda? Nu, es domāju, ka tam ļoti liela nozīme ir arī par resursiem, jo skaidrs ir tas, ka jebkas, kas ir svešais, viņš mūs apdraud. Un tas ir tas, ko es vienmēr stāstīju, analizēju savu limbažu piemēru, ja, ka tad, kad es pirmajā dienā
laimīgi atnācu uz limbažiem, un es tajā brīdī arī es biju uzaicināta novadīt vienas mācības tieši limbažos, un es priecīgi tiem cilvēkiem stāstu, re, kur es pār ielē dzīvošu, un tam līdzīgi apmēram būšu jūsējā. Un man viens ievietas saka, mums te pietiekas projekts raksta. Ja? Tā kā, nu, apmēram, man jau tika norādīts, ja? Ka tā kā nenāc šajā lauciņā. Bet, bet jā, bet tas, man liekas, ir tas stāsts par to, ka viss, kas ir svešs, viņš it kā mums mazliet biedē, jo viņš var mums kaut ko atņemt. Kaut kādas jaunas grupas tagad sāk runāt, kaut kas tur, ja, un tam līdzīgi nāks tagad kaut kādi vēl cilvēki jauniekšā, viņš taču mums atņems mūsu darbvietas. Izrādās, ka mēs tie darbvietās paši nevis negribam strādāt. Ja? Nu, tā kā tas ir, nu, diezgan tā klasiski, es teiktu. Mēs laikam aiziem uz to... Piemēram, no antropoloģijas, ka apakšā ir, ja ir agresija par to otru cilvēku un uzticēšanās un mīlestība, tad tas viss bāzējas uz informāciju. Uz informāciju, cik viņa ir adekvāta, ka es jūtu, ka tas cilvēks ir līdzīgs. Jo principā jau mēs visi esam ļoti, ļoti līdzīgi, jautājums vienkārši katram ir kaut kāds savs atšķirības, bet lai, nu, kur bija tas piemērs no tās antropoloģijas, ka lai veidotos karš, ir jādemonizē otra puse, kas nozīmē, ka jārada kroplīgs priekšstats par tiem cilvēkiem. Kroplīgs, nepareizs, nepaties informācija, turklāt viņi ir sašaurināti un kropla, un tad es varbūt agresīvs kā pret necilvēkiem viņiem. Mm. Un tie tas, ka ja mēs aizējam uz to, ka es ieraugu pēkšņi, ka mēs esam līdzīgi, mums ļoti daudz līdzīgas tēmas, mēs apgribam palīdzēt bērniem, mēs gribam palīdzēt tam, tad, ja mēs atveram to informācijas plūsmu, tad arī, principā, tā iespēja tai uzticēšanais ar augstnē rodās. Nu, zini, ir arī mazliet objektīvi, man liekas, tas stāsts par tiem resursiem, jo jāreitinās to, ka Latvijā ir augsta nevienlīdzība, stagnējoša augsta ienākuma nevienlīdzība, un tomēr ir tā, ka ir cilvēki, kuriem tie resursi ir objektīvi mazāk, un viņiem ir objektīva tā baile, ka viņiem kaut ko nav runa par to, ka tagad man negribās dot, tāpēc, ka man negribās, jo man tur gribas tur otru mašīnu, trešo un tam līdzīgi. Bet tiešām cilvēki, nu, mēs vēl neesam atēdušies to, nu, kā saka, nodrošinātību. Tā kā man liekas, ka tur ir arī kaut kāds, nu, ne tikai tāds informācijas, bet tāds objektīvāks aspekts arī apakšā. Man šķiet, ka tur veidojās tas kognitīvās disonances elements, ko es tev pirms tam stāstīju par to, ka tu nobloķēji kaut kādu informāciju, tāpēc, ka tiešām tu vēlējies to projektu dabūt, tu vēlējies to resursu dabūt, tad es tā kā negribu pat iepazīt tev to. Jā, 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 jā. Un tas pat nav aiz ļaunaprāt. Es pat arī nedomāju, ka cilvēki ir kaut ko ļauna, bet viņiem vienkārši, nu, viņiem tiešām vajag to lietu. Klausies, parunājot, man liekas, ka mēs varam kaut ko, varbūt, mēs esam ļoti skaisti nočaloši pusotru stundu, un izvēj vienu tēmu, kas, man liekas, varētu būt skaista, par to skaisto, ko mēs ieraudzījām, un vai tu ieraudzīji gana daudz skaisto caur kontekstā caur Covidu, kontekstā caur Baltkrieviju, kontekstā caur Ukrainu, kas ir ka šīnī sabiedrībā kā tāds sirds spēks, ko tu ieraudzīji, kas tev parādījās kaut kādi skaistie piemēri, tādi iedvesmojošie piemēri? Nu, visi tevis nosauktie, nu, protams, ne tie, kas notika, bet tā cilvēku reakcija, jo... Ikdienā mēs neredzam, nu jā, es varbūt redzu tos aktīvos cilvēkus ikdienā, bet to, ka pati sabiedrība tik daudz ko var izdarīt, un Covidā cilvēki vienkārši salika pārtiku mašīnā, brauc, iedeva, kam vajag, ja. Baltkrievijas kontekstā arī cilvēki, nu, būtībā es visu Baltkrievijas bēgļu palīdzību menedžēju ar savu komandu caur Twitteri to pašu, ja, kur cilvēki vienkārši Twitterī pieteicās, viņi kaut ko tulkoja, kāds kaut ko darīja, kāds iedeva tur vīriešu kurpes mums vajadzēja un visu ko. Un Ukraina jau mēs, nu, tā kā tik spilgti redzējām, kā sabiedrība spēja pati darboties, ka tikai, nu, Un te laikam parādās šis jautājums par to, ka ja valsts pārvalde censtos uzreiz regulēt šo visu, un viņa teiktu tā, kamēr mēs nesaskaņosim iepirkumus, kamēr mēs nesaskaņosim to, mēs principā Ukrainai nevarētu normāli palīdzēt. Bet tas tu pat pilnīgi precīzi to pasaki, jo tas, ko mēs izdarījām vedot lielās kargo krāvas no uzņēmumiem, to citas valstis neizdarīja, jo dabīgā ceļā šāda humanā palīdzība tiek sniegta caur valsts materiālajām rezervēm, iepērkot iepirkumus un tad, nu, vai arī jau to, kas mums tur ir, varbūt, un tad tam piepērkot klāt. Un tad, kad es aizbraucu uz starptautisko pasākumu stāstīju, kā mēs to izdarījām, sadarbojoties valsts pārvaldē, privātiem sektoram, mēdījiem un cilvēkiem, tad neviens neticēja, ka tas vispār ir iespējams. Mēs īstenībā izkāpām ārā ārpus kādiem rāmjiem, bet tagad tas ir tas jautājums, kas notiks pēc tam. Jo es arī uztaisīju diskusiju ar tiem cilvēkiem, kas palīdzēja, nu, mums divas varianti. Vai nu mēs visi sēdēsim vienā cietuma kamerā pēc gada, ja? jo vits vienā brīdī sāks nākt un pārbaudīt, un mēs visi darījām trakas lietas. Un tad ir tas jautājums, vai mums tiks dot šī brīvības amnestija, ko mēs kā traki visi darījām, ja? Vai tomēr, nu, tad mēs atkal aiziesim to visu, kā tu saki, valsts ieregulējot tagad, kā tad nu, tam vajadzēja būt pareizi. Ja? Klausies, un šeit ir, man liekas, tā atslēga visam, ko mēs runājam par šo ierēdniecību un kā valsts var palīdzēt sabiedrībai attīstīties un būt par veicinošu sistēmu, nevis par traucējošu sistēmu. Šī situācija, ko tu vidam ieteikt? Jo skaidrs sakal, vids var pateikt, mums ir normatīvi akti, un viņi nevis skat, tad tur bija jautājums, vai nu, tu skaties pēc gara,
pēc būtības vai pēc likuma burta? Un kā tavuprāt, ko tu ieteiktu valsts ieņēmumu dienestam darīt? Jo skaidrs, ka ir ierēģiņi, dažiem, kas saka, aļo, come on, viss... Tu... Neviens nespieda tev to darīt. Jā, jā, tā ir tava problēma, tu esi pārkāpis likumu mums. Ok, Ukrainā ir labi, ka tu palīdzēji, bet tu esi pārkāpis likumu un tu esi sēdējis cietumā. Vai otrs variants, kas ir tas variants, kas ir risinājumi? Nu, es domāju, ka mums tā saruna izdosies, es vienmēr esmu pozitīvi noskaņot, un tas, ko es izdarīšu, es vēl aptaujāšu vēl citus darītājus, jo tas bija tāds salīdzinoši mazs lokus, kas mēs par to runājām, un es savākšu šos te visus piemērus, un kas ir lūk šis mans darbs, ko es daru, ja es savācu, un tad es mēģinu būt tas kanāls starp to ierēdni un to tiesību aktu, ja, jo ja ierēdņi varbūt visu uzreiz nevar būt kanāls starp sabiedrību, tad tur vēl pa vidu šobrīd esmu es, un es mēģināšu tagad to visu sarunāt un transferot un runāt, ka varbūt nu, mums ir svarīgi priecāties par to labo piemēru, kas notika ar atbalstu Ukrainai, nevis sodīt cilvēks, lai nākamajā krīzē viņi vienkārši neko nedarītu. Kas ir tas, kas vidam tur varētu nepatikt? Nu, kā, tur ir daudz piemēru, piemēram, kur, nezinu, tas pats Reinis Pozņiskas, viņš teica, nu kā, tev vajadzēja uzreiz nautu, skaitīja savā cilvēku, skaitīja viņa privātajā kontā, piemēram, ja, mēs arī pirmo kravu aizlaidām, nu, pirmajās dienās, tā kā mēs viņu varējām aizlaist, pēc tam jau mēs sapratām, kā tie dokumenti jākārto visu izdarīt, bet tā, nu, masu histērija mums visiem piemita, ja, tajā pirmajā brīdī, pat neskatoties to, kad varbūt mēs zinājām vairāk nekā, jo mans ikdienas darbs arī ir saistīts humano palīdzību, bet tāpatās jau tur vēl daudz, kas arī mainījās tanī pusē. Tā kā, nu, jā. Tātad valstiņiem dienas, es zinu, atkal no sistēmas viedokļa, kas ir tas, viņiem, nu, tāda panta jau vienkār viņiem nav, vai tas varētu būt viņiem pants, force majeure iemeslu dēļ, mēs varam tagad šo situāciju izskatīt caur citu leņķi, vai kā? Nu, tas ir politisks lēmums, jo mēs ar šo diskusiju arī aicinājām valstiņiem dienas, tu viņi teica, ka, nu, tas ir politisks lēmums, mums bija finanšu ministrijas pārstāve, kas bija ierēdne arī klāt, un viņa arī bija, nu, izprotošā un dzirdošā, bet šādas te lietas, un protams ir jautājums par nu cik tālu arī, ja, nu skaidrs, kad, nu bet es arī nedomāju, ka tur kāds ļoti ļaunprātīgi tajās tiešām pirmajā tur mēnesī, piem, tur jau skaidrs, ka tur pēc mēneša jau viss bija sakārtojušies, nu kur gribētie sakārtojās, ja. Bet bet tas ir tāds jautājums, kas ir tagad tāds aktuāls un man tieši ir tā dilēma par to, kas kādas sakas tas dabu radīs uz sabiedrības iniciatīvu vēlāk, vai sabiedrība būs drosmīgi rīkoties krīzes situācijā vai sabiedrība, jo ja mēs iedomājamies no tādas nu militārās kārtības viedokļa, labi jau ir, ka nekustās tās, vai ne, ka sēž uz savu somu 72 stundas, neiet ārā, neko nedara. Tas jau būtu tā kā viņiem vieglāk. Nu, tur tādas dilemmas. Jā, uzticēšanās. Uzticēšanās un vēlreiz uzticēšanās. Man visu laiku Somija šī gadījumā nāk prātā. Es esmu idealistisks par Somiju. Es domāju, ka es ļoti daudz ko nezinu. Un tur ir kaudzēm visādi nianši un tā tālāk. Protams, arī viņiem tas Covid režīms bija diezgan bargs. Viņiem uzticēšanās līmenis ir augstāks. Viņiem, man liekas, ka ir daudz augstāks daudziem parametriem. Un kur tieši ir tā atslēgtajā uzticēšanās? Tas ir sabiedrība valstī, valsts sabiedrības, citu, vai ir mērījumi par to, kāds ir valsts pārvaldes uzticēšanās līmenis pret sabiedrību? Ir tajā virzienā vispār arī tāds mērījums? Nā, esmu nekad redzējis ļoti labu ideju. Jo, man liekas, tas ir fundamentāls jautājums. Pateikšu piemēru, nu jā, man ir kaut kādi vairāki ierēģiņi teikuši, ka mums tajos, nu, tajos iepirkumos ir apsēduši kaut kādas tās organizācijas, viņi zina visu, kā to atķeksēt, kā tur dabūt to un to naudu, un es saku, es arī tā iemesu dēļ, nu, burtiski, nu, tur nav ko cīnīties, tāpēc, ka man gribas vienkārši taisīt labas mācību procesus, kas ir pieņemts pasaules līmenī, un ja valsts pārvalde uzticās cilvēkiem, tad ir tikai viens jautājums. Šeit rekrutēs, nu, kaut kādi cilvēki, kas schēmo vienkārši, rekrutēs tās un tāds iepirkums. Ko ar to darīt? Nē, nu skaidrs, ka jau tā uzticēšanās ir vajadzīga no abām pusēm. Un es domāju, ka tur var darīt, jo nu, es tādā ziņā esmu tāds arī, nu, kā es teicu, man patīk gan tos valsts kontrolas ziņojumus lasīt, gan iepirkums, gan tādus. Nu, tas ir jautājums par kritērijiem, tas ir jautājums par kritēriju svariem un tam līdzīgi. Tā tad nav varbūt par kaut kādiem kvalifikācijas kritērijiem, kam mēs ļaujam kvalificēties vai kam mēs neļaujam kvalificēties. Nu, tās te baigi tur jāiet iekšā detaļās, lai to saprastu. Skaidrs ir tas, ka vienmēr būs cilvēki, kas sistēmas izmantos un apies. Nu, tā tas notiek. Un tad, jā, nu, tas atkal ir tas izglītības, vērtību jautājums, un kas nāk iekšā arī. Jā, jo man vienmēr bija tāds sajūta par to, ka, piemēram, ir kaut kāda iepirkuma un konkursa, vai vienalga, kas es esmu par to, lai, ja uzvar kāds, kas ir daudz jaudīgāki par mums,
es esmu vienkārši priecīgs. Tāpēc, ka tiem bērniem, jauniešiem, vienalga kaut kādiem uzņēmumiem tiks labas mācības. Mm. Kolosāli, vienkārši fantastiski. Savukārt, ja ir kaut kas tāds, kas vienkārši, nu, man bija viens piemērs, ka izglītības ministrijā par augstu līmeņu konsultantu kļūtu cilvēks, es redzēju, kā viņš strādā kā lektors, šis cilvēks, un nu, ļoti viduvēji. Vienkārši, tas ir, iedomājies lektoru, kas ir strādā ar auditorijām, kas iestājas, runājās, un tur cilvēki vienkārši stunda paiet nemanot, tad tas ir cilvēks, kas sēž, viņam ir prezentācija, viņš lasa prezentācijas tekstus. Un tās cilvēks ir konsultants Ilīdijas ministrijā, un tad es saprotu, ok, tad ko viņi saprot un kā viņi saprot. Skaidrs atkal, tur ir labi cilvēki, kas ir tajā visā sistēmā, un lai viņiem izdodas un tā tālāk, bet šis ir tas jautājums par to kvalitāti, jā. Kā nodrošināt ar šiem visiem parametriem, kas ir visos tajos iebrukumos, to kvalitāti, un šis jautājums, man liekas, ka es vismaz sadzirdu tādu to, ka tā empātija, tā otras puses iepazīšana iespējams varētu būt viena no tām lielajām lietām, kas var palīdzēt. Tā kā sajūst to drēbi, ja mēs varam teikt, ka cilvēks ir kā drēbe, kur vienkārši vajag sajūst, kas tas tāds ir, ka mēs esam līdzīgi un ka mēs principā esam par vienām, patiesībā bieži vien vērtībām, principā mēs iestājāmies. Nu tā vajadzētu vienā valstī. Klausies, šis ir visdīvainākais jautājums, ko es parasti beigās prasu un ņemot vairāk, ka tu neesi gatavojusies tam jautājumiem. Tātad privātā dzīve mums ir atsūtījis 12 jautājumus. Tas prātīgi būtu, vai ne? Kas jauns privātā dzīve? Šis ir pirmais unikālais viņu koprojekts, ka mēs mēģinām iedzert. Koņak, lūdzu. Tad šis jautājums ir tāds, un ņemot vērā, ka viņš ir tāds vienkārši uz vietas, skaidrs, ka tas būs pilnīgi subjektīvi un tā intuitīvi. Ja tev pateiktu, kas ir un palūktu pateikt, kas ir trīs lietas, ko tu gribētu mainīt vienalga kādā aspektā, makroekonomiskā, mikroekonomiskā, valstiskā, lokālā, personiskā līmenī, trīs lietas, ko tu ieteiktu mainīt, lai šai sabiedrībai kopumā un cilvēkiem būtu iespēja vairāk attīstīties un dzīvot un iet uz priekšu un ar sajūtu to, ka mēs ejam labā virzienā. Nu, mazināt ienākumu nevienlīdzību, ko es jau vienmēr, tas ir mans karstais kartupels, es 100% domāju, ka daudz problēmas mums rodas no tā, ka mēs cilvēkus ar zemākiem ienākumiem uzskatām par kaut kādiem neveiksminiekiem, nevis īstenībā šīs nespējinošās vides, es pat teiktu, upuriem. Tas ir pirmais. Otrais lielāku lomu valstī atvēlēt jauniešiem, jo mēs par viņiem daudz runājam, bet mēs maz dzirdam viņus, mēs maz redzam viņus. Mēs, nu, man nav tāds cilvēks, mēs dzīvojam tā trakā jauniešu valstī ar dažiem izņēmumiem. Tā. Vai par tiem jauniešiem, kamēr domāju trešo, vai par tiem jauniešiem nav šī sajūta, ka nu kā tu var uz viņiem peļauties, viņi taču nav eksperti? Es tagad vienkārši kādu skeptisko balsi, kas ik pa laiku var izskanēt. Nē, nu lai viņi ķepās tām cienām vismaz. Ok, labi. Bet varbūt ir tas stāsts par to, ka mēs redzam kaimiņu valstīs, kur ir 30 gadīgi ministri, prezidenti un ministri un tā tālāk, tas ir stāsts par to? Jā, tas, nu, jā, 30 varbūt ir jaunieci. Man vairāk stāsts ir par to, ka, piemēram, es Limbažos neredzu jauniešus, viņu tur nav. Nu, tā kā viņi ir skolās, tur ir noteikti foršas lietas, bet kur ir jaunieši vidē vai kur ir kaut kādas jauniešiem vajadzīgas, kur viņi staigā, viņus vispār neredzu, bet taču tur ir jaunieši. Nav tādas vietas viņiem. Vai viņas ir jārada, vai jāļauj viņiem pašiem radīt, es nezinu. Bet kaut kā viņiem ir vajadzīga lielāka vieta. Un es domāju, ka tur arī liela nozīme ir tam, nu, tam veciem pauģu konfliktam. Ja tur nolauž Limbažos liepiņus, o, jaunieši nolauž. Nē, nenolauž jauniešu liepiņus uzreiz. Ja, nu, tādas lietas. Tātad jaunieši, ko es teicu, ienākumu nevienlīdzību, un trešais... Nu labi, lai iet man mīļā tēma par feminismu, par vairāk iespējas radīt sievietēm iesaistīties politikā caur kvalitatīvu viņu atbalstu, lai būtu bērniem bērnu dārzi, es nezinu, kaut kādi auklīšu dienesti vai kaut kādas tādas lietas, lai viņas būtu līdzvērtīgas, lai viņas arī varētu vakaros ar tiem vīriešiem sēdēt darba grupās un spriest nevis skriet vakariņas taisīt. Ok. Patīkšu vienu īpatnēju lietu, šodien mēs runājam ar kolēģiem, ar Ilmāru pļāpājām, un tu esi pirmā sieviete viesa šinī sanā, un es biju šokā, es biju reālā šokā, un tad es sāku domāt, kas ar man notiekās, jo es galīgi, nu, man liekas, esmu tāds, kas ļoti, ļoti grib šo nu, samērīgumu visos jautājumos un tālāk, un šis ir patiesi arī tāds, ka tu pats pēc sevi, nu, man identitāte ir tiešām tāds, es esmu galīgi par to atvērts par minoritātēm un atbalstīt visus šos cilvēkus, bet ever, un man komandā pārsvarā ir bijuši, man liekas, ka vairāk sievietes nekā čaļu, un tā tālāk, bet šitas ir tāds arī tāds interesants, kas te notiekās, ka mēs to nepiefiksējam, mums ir tāds kompilācijas. Tad ir jāpiedomā, jo es arī tieši tā padās piedomāju visu laiku savā sociālā
sociālajā vidē aicinot vairāk runāt vīriešus, jo vienmēr liekas, ka tā sociālās tēmas brīvprātīgi darbs sakot sieviešu lietu, ja viņam jau patīk sabiedrība. Un tad es mēģinu arī, lai man diskusijās tieši ir arī tā vīrieši, lai cilvēki redz, ka arī vīriešiem rūp, vai ne? Tā kā ir jāpiedomā, man arī ir jāpiedomā. Šis ir interesanti dažreiz kaut kādās lekcijās, kad es kaut ko tur nu, stāstu par empātiju un tad brīžiem es redzu tādu tā kā bišķiņ izbrīnu kaut kādās situācijās par cilvēku sajūšanu un vēl kaut ko. Un tad es saku, ka es esmu beigais pinkšķis, kas var noraudāt visas sievietes visās filmās un tā projām. Ir tā, un tas ir interesanti, ka tu pati kā feministi saki par šo jāpiedomā, kas principā kaut nozīmē to, ka mums šī informācija jāgriež bišķiņ tā kā riņķī. Maigi, akal bez agresijas, bez spiediem vienkārši kā faktu. No tā, katrā ziņā es esmu baigi laimīgies, ka mēs esam tādā skandināviskā apritē kopumā, ka mēs esam šajā balansētajā vīriešu sievieši, sievietes, kā es pateicu sievieši, tas ir labs. Ko man Freids par šito nokomentēt par laimi? Viņš vairs nav starp mums. Kad vairāk bijusi prezidenti, piemēram, un ka mums ir ministri prezidenti bijuši sievietes vai sieviete, lai ka mums ir viena. Un tā, jā. Tādā ziņā mēs tas ir ļoti forši, jā. Ines, milzīgs prieks, ka tu biji atnākusi parunāties. Man liekas, tik gari mēs neesam runājušies kopš pirmās mācību nomednes, kopš 2011. Gada. Tas pats dzīves spars, tā pati enerģija, tikai droši vien milzīgi lielāka pieredze par šiem gadiem, kas tevi nāk uz klāt. Vēlreiz gribu uzsvērt, man tiešām zosāt metās no tā, ka tu stāsti, ko tu esi darījusi, palīdzot cilvēkiem un veidojot šos savus idejas un tā tālāk un projām. Milzīgs to paldies. Duku tev turēt, un es jau pieļauju, tad mēs tāpatās tiksimies kādās mācībās un visādos projektos un sirds projektos. Paldies. Labi. Čau. Paldies visiem Innovating Humanity, lai jums sirsnīga mājās dzīvošana, kopā dzīvošana un sirdsprieks dzīvot.